Labdien, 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 labdien! Šoreiz tiešraide ar Armandu Puči par vissvarīgāko, kas noticies Latvijā, pasaulē un vēl kaut kur, un arī atbildes uz jūsu jautājumiem. Čau, Armand! Paldies, Dievu, ka pieteic. Vissvarīgākais vēl laikam ir vīrus, taču kopumā saku sveicināt visiem Latvijā, sveicināt šajā laikā, gan draugiem, gan citādi domājošajiem. Laiks ir ļoti saudabīgs, izaicinošs, interesants, un mēs mēģināsim šajā formātā pačalot, paskatīties stāstus starp rindām. Es neesmu bieži viesis sociālajā vidē uzreiz informēju, ka neatbildu parasti uz jautājumiem, nepiedalos sociālajās aktivitātēs. Nu, līdzīgi kā, piemēram, nekad neesmu aprakstījis sabiedrisko tolešu sienas un vienkārši varbūt gājis garām un lasījis tur kaut ko. Bet kopumā sociālajā vide man ir nevis sveša, bet tā paņem daudz laiku, un es tur neesmu vienkārši. Attiecīgi, es zinu, ka ir cilvēki, kam ir ļoti svarīgi tur atrasties, ir ļoti daudz tur iegūst, gan doma apmaiņa ceļā, gan citādi. Es atkal savu ikdienu kārtoju mazliet no citas puses, un es tādā veidā daudz laika iegūstu, kas man palīdz uzturēt sevi mazliet formā, kas attiecās uz manu profesiju. Jo žurnālistika kopumā tas ir ļoti vienkārši stāsts. Žurnālists nekad nav līdzjūtējs. To jums vajag paturēt prātā vienmēr, tad, kad žurnālisti kaut kādā mērā vai nu izpaužas, vai kādu piedāvā, vai kādu tēmu sāk cilāt un nolikt uz plaukt. Tieši tāpat kā, piemēram, mūsu gadījumā, nu, šajā konkrētā gadījumā ir runa par raidījumu hat-trick, un tur mēs liekam iekavās sports, tad sportisti nekad neiet laukumā vai neiet cīņā, lai zaudētu. Viņi vienmēr grib izdarīt visu labāko. Ja? Tas arī ir man šeit visiem skaidrs, tāpēc ārkārtīgi dīvaini bieži vien ir noskatīties, ka līdzotie pulks tā kā pārdzīvo ar domu, nu, ko tad viņš tur nevarēja. Nu, citi arī kaut ko dara šim tam vienam mūsu varonim blakus vai varoņu grupu. Un visos gadījumos sanāk, ja, bet tas ir jāizprot, tas ir jāmāk novērtēt. Attiecībā par laiku, kas mums te priekšā ir, es vien citāti paņēmu, tas uzreiz lec ārpus konteksta, sporta konteksta, bet saistībā ar katoļu baznīcu neticēsiet, pilnīgi neticam, bet tā kā tuvojās svēti, ko sauc par lieldienām, kāpēc tieši šie svēti, tas katram ir individuāli, bet katoļu baznīca šajā laikā ir noteikusi šādu lietu. Tas runa ir par grēksūdzēm. Attiecībā uz grēksūdzi, bīskapi, Latvijā tas ir, bīskapi aicina privāti nožēlot grēkus, lai pēc tam varētu izmantot baznīcas piešķirtās pilnas atlaides ticīgajiem. Sapratāt? Jauk. Nu, aizkustinoši. Redz, vīrus mums ir blaks, un blaks mums arī ir tā pasaule, kas saucās informācija, informācija plūsma. Ja pirms 20 gadiem pieteiktos vīrus, pavisam citādi izskatītos šī mūsu ikdiena, un pavisam citādi mēs arī droši vien izturētos pret daudzām lietām. Nu, lūk, tad ķeramies klāt mazliet tiem virsrakstiem, un es starp rindām mēģināšu kaut ko vairāk pateikt. Kristians Rubins, mūsu hokejists, jaunais talantīgais, ir noslēdz līgumu Nacionālās hokeja līgas klubu Toronto Maple Leafs. Tas ir tā kā, nu, jaunuļu līgums. Tā ir ļoti laba izdevība viņam. Pilnīgi skaidrs bija, ka Kristiānam tas izdosies, jo es atceros, runājot pirms pāris gadiem ar viņu pēc pasaules čempionāta, var pamanīt jaunā cilvēkā bieži vien tās, nu, ne tikai iemaņas, bet tās rakstura īpašības, kas viņi izceļ uz vienaudžu fonu. Un ne tikai runa ir, piemēram, konkrēti par hokejistu, ja, bet kopumā par personību, kas iet pretī mērķim. Un šeit ir ļoti skaists stāsts. Es ceru, ka Kristians izmanto šo iespēju, vēl jau vairāk tāpēc, ka Toronto Maple Leafs tas ir tāds, nu, New York's Knicks basketbola, teiksim tā, versija ir vienā pusē, un tad hokeja versijā mēs varam likt Toronto Maple Leafs. Organizācija mokās vienmēr ar meklējumiem naudas, tur ir pār galvai, bet šeit nav stāsts par naudu, šeit ir stāsts par izdevību, kā Kristians to izmantos. Aizsargu loks tur ir diezgan norobežots, tādā ziņā, ka tur vairāk pa 9-10 nebūs. Līdz ar to cīņa par tām astoņām vietām varētu būt diezgan glauna. Visi fiziskie parametri Kristianam ir. Attiecīgi, viņš ir labi paspēlējis kluba farm klubā, taču paturam prātā laiku, kad Bobs Hārlīs, Latvijas izlases treneris, paņēma viņu izlasē. Tolaik daudz brīnījās. Nu, kā tad tā? Kāpēc tad tieši viņš un ko tur Hārlīs saskatīja?
Labi treneri mēdz tā darīt, viņi saskata jaunajos cilvēkos īpašības, kas noder, nu konkrētā gadījumā komandas ietvarā. Cilvēks nesabojā komandu, vēl vairāk papildina un ir arī dažas īpašības, kas jaunulim ir tā kā, nu viņš cenšas varbūt ne visos gadījumos ar centību palīdz, bet šī centība un uzcītība bieži vien veido to mikroklimatu, kas komandā kopumā. Tas, kad Hārlijs tolaik paņēma Rubīna izlasē, tas bija ārkārtīgi mīļ, bet tas bija pelnīt. Un tas, ka tagad mēs varam atskatīties uz šo laiku un pateikt, ka ne tikai pelnīt, bet Kristians to visu gan novērtēja, gan atstrādāja šo avansu, nu, tas ir šis līgums. Tas ir tas sākuma posms ceļā uz profesionālismu, uz to, ko viņš prot darīt. Tātad profesionāls sportists, nu, tas ir amatnieks. Tātad tu ar saviem ražošanas līdzekļiem, ar savu talantu, ar meistarību, piedāvā kādam savu pakalpojumu un ne citādi. Kāda viņa griezti? Viņa griezti ir Nacionālā hokeja līga. Pēc parametriem viņš... Nu, tāda Nacionāla hokeja līga, tas ir hokejā, tā ir universitāte, ja? Augstskola. Un pēc parametriem viņš visticamāk varētu būt pirmo divu maiņu aizsargs. Tas ir ļoti labi. Ja? Tas ir ļoti labi. Gan nu, piedalīties spēles veidošanā, vairākums, varbūt paskatāmies, kā viņam atradīs treneru vietu, bet tur ir ļoti labi priekšnoteikumi. Tad nākamais te rīta pusē parādījās ziņa bijusi tā leicē Inet Radeviča aizvien nav atsaukusies Izglītības un zinātnes ministrijas aicinājumam. Atmaksāt valdības piešķirto, te gan rakstīts ir atgriezt, nu atgriezt tad vajag šķērs, bet labi, valdības piešķirto olimpisko prēmiju 30,000 eiro apmērā. Mēs esam agrāk par to runājuši. Inetai, nu, kur stāsts? Tas ir par dopingu. Vai ne? Un, ja cilvēks ir pārkāps noteikums, tad tas ir slikti. Viņi saņem sodu, to viņi arī saņēma. Te ir liela un smalka nejāns, jo pēc prēmijām sportisti gan aiziet, bet viņi nekad paši nepiepras. Attiecīgi, atbilstošais sporta veids šajā gadījumā Latvijas Vēlētīgas Savienība to ir izdarījusi un viņi parasti Nacionālajā sporta padomē vai konkrēti ar Izglītības ministrijā iesniedz savu pieprasījumu un nevis Radeviča iesniedz šo pieprasījumu un saka, lūdzu, prēmējiet man. Tā nav. Tad Latvijas Vēlētīgas Savienība to izdarījusi, Ine tik pie naudiņas. Nu, tagad Izglītības ministri saka, atdod naudu, fuj, kā tu izdarīji savulaik saistībā ar aizliegtajām vielām. Tik tālu viss ir skaidrs. Vienīgais, Radevičai pašai nekas šobrīd nav jāatmaksā. Tas ir jādara Latvijas Vēdlietikas Savienībai, un Latvijas Vēdlietikas Savienībai noteikti pašai arī jātiek galā ar savu sportistu, jāuzrunā viņa, vai arī vienkārši jāatroda sponsors šim gadījumam, ja Izglītības ministri joprojām uzskata, ka šis ir nedarbs, kuru vajadzētu novērst tieši šādā te formā. Pa vidām te ir stāstiņš atkal par Anglijas futbolu. Ļoti mīlīgi tagad ir modē, no sāk palikt modē, dīkstāvs process. Un līdzīgi kā Latvijā, arī Anglijā arī ir šis te dīkstāvs process, kurā valdības domā lemj, ko darīt ar uzņēmējiem, ar biznesmeņiem, ja tie nonākuši kaut kādā mērā šajā te, nu, vīrusa skartajā zonā, un tas vīruss ir skārs visas zonas, un kā tiem palīdzēt. Anglijas futbola klubi, Premier Leagues, arī ir virkne no šiem klubiem, arī ir iesnieguši iesniegums saistībā ar dīkstāvs procesu un arī tā kā prasa naudu. Un šobrīd Anglijā strādnieki, nu, šī vārda tiešai nozīmē proletariāts, ārkārtīgi ir sašuts un saka, veči, klausieties, mums nav darba. Tas nozīmē, mēs nevaram aiziet uz veikalu, mēs nevaram aiziet nopirkt kaut ko. Respektīvi tie ikdienas darbi, vai tā ir pakalpojuma sfēra vai tamlīdzīgi. Tas vidējais līmenis, kas Anglijā, ko nozīmē teiksim, darba ņēmējs. Savukārt jums, futbolistiem, kas saņemat vidēji, premjerlīgā vidējās alga, ja tā izskaitļos starp lielo galu un mazo, ir apmēram 3 miljoni marciņu gadā, nu, jums šobrīd iestāties dīkstāvs rindā pie valsts kasas lodziņa ir ārkārtīgi nepieklājīgi. Un te nu angļu futbolisti sarkst un bālē. Uz šī te paša foniņa blakus noliek Bobu Hārli, mūsu Latvijas izlases treneri, kurš tepat rītpusē arī kolēģiem ir atzins, ka nu, viņam vajadzētu trenēt Latvijas izlases šobrīd. Ir līgums. Viņš arī varētu formāli teikt, ir līgums. Neko nezinu, kas jums tur rakstīts, būs čempionāts, nebūs, ir līgums, samaksājiet. Bet Hārlijs ir godīgs puika, viņš saka, man nebija morāla tiesība prasīt samaksu. Ja nav pasaules čempionāta, tad nav pamata izmaksāt atalgojumu. Šobrīd atrodos mājās, par pārējo pagaidām nedomāju. Samaksas sakarā noteikti ir vērts pieminēt tādu lietu kā
Spānijas futbolu un Barcelonu, jo tajā brīdī, kad vīruss sāka savu nekrietno uzvaras gājienu tur vidusjūras zonā un tad attiecīgi Itālija un tur aizskrēja arī uz Spāniju, sāka cilvēki tajās pirmajās nedēļās runāt par to, nu, ka tagad dīkstāv, jau piemini vēlreiz šo vārdu, tagad kā, darbs vairs nav, aizliegts ir pulcēties, futbolistiem nav spēļu, ir ierobežojumi un komandas domā, ko darīt. Kā maksāt šiem cilvēkiem vai vispār maksāt liela daļa sprūkās. Viņi saka, kā mēs bankrotēsim. Nu, sportistiem liels algas palīdzēt. Veči saka vienkārši sākumā, to teica. Ja? Barcelonas zvaigznes un tie līderi. Viņi saka, nē, kas ir solīts, tas ir jāmaksā. Nu, varbūt kaut ko mēs. Kaut ko, bet nē, kopumā mums ir pozīcija, kad ir jāmaksā. Ja, mazā atkāpa saistībā Barcelonas klubu. Spānijā tāda ir vairāk, pasaulē arī ir tāda kluba, kas pieder līdzjūtējiem. Nu, vienkāršiem cilvēkiem, kas ir tā kā līdzīgi kā akcionāri sabiedrības, ja, bet tie ir tādi klubi, kurā ir kluba biedri, un viņi kaut kādā mērā tad arī nosaka šo dzīvi klubā. Un Barcelona ir viens no šādiem klubiem. 140 tūkstoši kluba biedri ir, kas katru gadu, ja nemaldos, maksās 140 vai 160 eiro, un tā kā biedru nauda, un attiecīgi viņiem ir iespējas 140 tūkstošiem iegādāties ar atlaidiem biļetes uz spēlēm nu, un tā tālāk. Nu, ja saprotam, ka Barcelonas kluba stadionā ir 100 tūkstoši vietas un ir 140 tūkstoši klubu biedri, tad, protams, biļetes vienmēr būs deficītā. Ja? Tam līdzīgi. Attiecīgi, šis te strādnieks vienkāršais vai cilvēks, kas ir kluba biedrs, viņš veido kopējo noskaņojumu attiecībā par šī kluba finansēm. Tātad, ja Lionels Messi saka, vai Suarez saka, ziniet, nu, mēs tā kā negribētu no savām algām šķirties no laba prāta, Tad tur tas proletariāts vai tā sadaļa, kas ir proletariāts, viņi saka, klausieties večajā. Nu, mēs saprotam, ka jūs mūs priecējat, ka jūs izklaidējat, bet ir gadījumi, ka par to ir jāaizmirst. Un ticēt vai ne, pagāja nedēļa, un nu, mēs ir mazliet aizvainots, mazliet apvainojas, saka, jā, nu, mēs tad ar esam nolēmuši, mēs tad samazināsim, nu, tāda ir tā lieta, jā, bet tas ir ļoti rupi, kā jūs izdarāt spiedienu uz mums, jā. Zin kā, tad, kad bildēs tu ieraugi, piemēram, Cristiano Ronaldo, tur tos sešas Bugatti garāžā, tad par to spiedienu atkal ir citas domas galvā, vai ne, jo ja katrs no tiem Bugattiem arī laikam maksā kādas 6 miljonus, jā. Bet, nu, var sakot, Puiks ir dažādi. Puiks ir dažādi un dažādi arī rīkojās, un tieši tāpat arī klubi dažādi rīkojās, ir dažādas formas, ir uzņēmēja darbībā, tur nu, faktiski katra no šīm profesionālām komandām atrod labāko veidu, protams, Barcelona liela pilsēta. Biznes ir citāds, tur vienmēr ir pieprasīts tas stāsts, bet paturam prātā, ka tā ir tā unikālā situācija, kad Tur nepieder klubs tur vienam kaut kādam miljardierim, tas pieder strādniekiem, konkrēti darba ņēmējiem vai darba devējiem, Barcelonas cilvēkiem, vienkāršajai tautai, nu vai ne tik vienkāršajai, bet tautai. Un tiek tauta arī var paprasīt no futbolistiem. Tas šajā ziņā ir ļoti, ļoti, ļoti skaisti. Protams, ka tauta ir pie vainas arī kaut kādā mērā vai, nu, Pie vainas nav labais vārds, bet tauta kaut kādā mērā arī nosaka to, kā tad maksāsim šogad futbolistiem, jo viņi ieceļ valdi, tā valdi ieceļ prezidenti, prezidents tad tur attiecīgi nolēmj un tad noalgo tur trenerus un menedžers tamlīdzīgi, bet tas, ka Barcelonas formātā ir šis stāsts par klubu biedriem, tas ir ļoti, ļoti interesanti. Ja? Es domāju, ka arī jāpamēģina Latvijā kaut kādā mērā. Nu, Edgars Jaunups arī vēlas tiksim, tā kluba biedra tādu kā institūciju izveidot, kas palīdzētu klubam uzturēt asinsritu kopumā, un tad tā stabilitāte varbūt nu, nākt no šiem te kluba biedriem, ja, finansiālā stabilitāte. Jā. Jā, bet nu, jā, mēs dzirdējām ziņās arī, nu, patās bija stāsts par basketbola klubu Jūrmalu, kur savukārt uzturēja nevis biedri, bet lielākā daļa bija pašvaldības finansējuma, kur pēkšņi vairs nav. Mm-hmm. Un pēkšņi klubs nu, ir jautājums par to, vai es vispār pastāvēs. Mm. Jā, tur, kur ir pašvaldības nauda, tur nu, valsts nav, tā vienmēr ir politika. Un, attiecīgi, kuri veči pie šprices, tie arī nosaka kaut kādu bildi. Ja Jūrmalas pilsētai ir svarīgi, ka viņiem ir klubs, kam ir arī sociālā funkcija, jo kaut kādā mērā ir līdzotie kopa, kas seko tam līdzi. Ja to izveido mākslīgi, tad tas arī mākslīgi kaut kādā veidā arī aprojās. Nu, no sērijas kā šajā gadījumā, piemēram, nu, pilsēta saka, zin kā, mēs šogad neesam ieplānojuši tajā otrajā gada pusē, tad, kad ir budžets tiek
tiek tā kā plānots gads jau, kā sezonāli sākās basketbols sāk spēlēt rudenī, tas ir viena budžeta ietvars un pēc jaunā gada ir pavisam cita. Nu un tad ja otro pusi pilsēta neiedod, acīm redzot pilsētas varai ir pilnīga pārliecība, ka tā var darīt. Tad acīm redzot Jūrmala, nu nevar teikt, nav nobriedusi, bet nav kaut kas izdarīts tāds, lai par katru cenu vajadzētu Jūrmalā basketbola komandu. Protams, ka tie entuziasti, kas pie komandas strādā, tur neko nevar pārmest. Visi grib izdarīt labi, spēlētājiet laukumā. Attiecīgi tas budžetiņš, kā tiek savākts, tāds ir, bet tas ir stāsts par lokālu patriotismu un to bieži vien uzpūtēt ir ārkārtīgi sarežģīti, Vēl vairāk tāpēc, ka nu, sports nav tā ikdienas nepieciešamība, kas uzreiz ir vajadzīga, taču daudzās vidēs tas cilvēkiem palīdz. Es it kā sākumā pārraidus pieminēju to, ka man tas nav izšķiroši, es esmu vai neesmu sociālajos tīklos, bet daudziem tas atkal palīdz, daudziem tas ir vajadzīgs, tur viņi atrod kaut kādas emocijas. Tieši tāpat kā ļoti daudz cilvēku ejot, apmeklējot kaut kādas izklaides, viņi arī iegūst emocijas, kas viņus citkārt nesasniedz kaut kādā nu, darba ikdienā, kas viņus tur nomāc vai izspiež vai UTT un tam līdzīgi. Bet tev ir skaidrs, kādēļ gadu no gada Jūrmalas pašvaldība deva basketbola klubam naudu un tagad vairs nedeva. Un šeit pilnīgi nekādā veidā nav iesaistīts vīrus, jo to naudu nedeva jau pirms. Ne, tā ir tīra politika. Mēs saprotam, ka agrāk vai vēlāk atkal būs pašvaldība vēlēšanas, agrāk vai vēlāk noteikti būs cīņa par to, kā iegūt līdzjūtēju, bet vēlētāju uzticību. Un vēlētājs ir tas, kurš izlēma. Un ja vēlētājs uzskatīs, ka šis puika vai šis konkrētais cilvēks, kas varētu vadīt domu, ir ar tādām vērtībām apveltīts, kas nodrošinās gan nodokļu atlaides nekustam īpašumam, gan to un to. Un ceļus sakops un tas. Un tad būs arī vēl forša lieta, kas saucās basketbola klubs, vai jebkura izklaide, tad viņi balso par vienu, vai ne? Un te ir ļoti vienkārši, te ir tīra politika, nekāds sakars ar sportiskiem rezultātiem, nekāds sakars arī ar menedžeri Jeremanova. Nu, viņš tā kā dvēseli šai komandai pēdējos gados kvalitātiem, jo viņš dara savu darbu godprātīgi. Absolūti, tur vispār nav jautājumu, nevajag viņam varbūt sev tagad sist krustā un kaut kas nav izdarīts, ir izdarīts. Jā, tā ir politika. Diemžēl sportisti bieži vien saskaroties ar šādu lietu, nu ne tikai sportisti, vispār izklaides industrija, viņi pārprot, viņiem liekas, ka tas ir obligāti jādara. Nē, nav obligāti jādara, nav obligāti jāuztur basketbola klubi, koncerti, pilsētas svētki, bet tas notiek. Labos laikos to ir vairāk, nu tad, kad ir slikti laiki, tad, protams, tas tiek pārvērtēts. Jūrmalas gadījums sakrīt gan ar sliktiem laikiem, gan ar to, ka politiskie procesi Jūrmalā ir ārkārtīgi tādi jūtīgi. Jā, jūtīgi. Un tur nav ko brīnīties. Absolūti nav ko brīnīties. Tā kā, naudas lielumu nemēriet, vienkārši stāsts ir par attieksmi un par politiku. Ja politiķi grib, viņi to dara, ja negrib, nedara. Tā, tad ir viena jauka vai tāda ziņa, kas prasās ļoti starp rindām lasīt. Vladivostoks Admirāls stāsts par kontinentālo hokeja līgu. Vladivostoks Admirāli, Krievijas Primorskas apgabala doma, oficiāli paziņojas, ka profesionālajām sporta komandām plānots finanšu līdzekļus pārvirzīt pasākumiem cīņai pret koronavīrus. Attiecīgi šīs klubs, kas piedalās KHL, tas nevarēs nākamgad piedalīties KHL sezonā. Konkrētajā kluba preses dienas norāda, ka šis paziņojums tam ir pārsteigums. Paskatāmies lielo karti, atrodam tur Vladivostoku, saprotam, cik tas ir tālu no centra, kas saucās Krievija, teiksim, Maskava un Vladivostoku, tas ir ļoti tālu. Tajā pašā laikā starp rindām ir jāsaprot, ka KHL, kurš ir būvēts kopumā kā valsts, Krievijas valsts ideoloģijas projekts, nu, ja viens klubs šādi, vai viena pilsēta, vai viens pilsētas ķēzars mazais, jo tur stāsts ir par ķēzariem, viņš nolēma, ka mēs neuzturam vairāk klubu, tad, saprotiet, bez Kremļa teiksim, atļaujas vai bez Kremļa sankcijas, nekas tāds nav iespējams Krievijā. Tāda brīvdomība nenotiek, attiecīgi šeit drīzāk ir jāskatās, ka Admirāla gadījums ir kā mazs pilotu projekts. Putins tagad saprot, ka tā nauda būs vajadzīga, nauda būs daudz vajadzīga, jo dolārs krīt, gāze, tur dolārs atvainojas, nafta, gāze, tas viss tur gāžās, dolāram ir savu vietu, krublim vispār nekādu vietu, valstī lielai tai, kas mums kaimiņos būs ļoti grūti, un, protams, ka nauda kaut kur jāatrod. Tas, ka valstis līdz šim uzturējuši šo īpatnējo formātu, kas saucās KHL, tas ir acīm redzams, zināms, un tur neviens neko to neslēpj. Mazie ķēzari tagad ir spiest domāt, ko darīt tālāk.
admirāla sakarā, man liekas, ka te ir tāda testēšana, pārbaude, kā reaģēs sabiedrība, kāda būs rezonanse kopumā attiecībā par šādu te virzienu. Ja, un nemaz nebrīnīšos, ka nu, es nesaku, ka kāhali varētu izputēt, bet šis ir tāds labs lakmus papīrs, un šī pārbauda noteiks kāhali nākamās sezonas ietver viennozīmīgi. Varbūt tie būs 12 klubi. Pieņemsim, kādreiz bija PSRS augstākajā līgā 12, varbūt 8 klubi, varbūt nezinu, tur 16. Ja, bet viens bars nestartēs noteikti. Ja. Un admirāla gadījums ir tieši tāds, ka bez Kremļa atļaujas šādus gājienus neviens neizpildi. Viņi jau ir nolēmuši, ka tā nebūs. Leonidam tam bijām, kas tikko noslēdz līgumu ar šo klubu un kas būs būtu tā kā treneris, nu viņam bija tādas pārdomas, ko tad es, ko es tur nesapratu. Nu, tas tikai liecina to, ka tas, ko saprot, piemēram, tie cilvēki, kas tajā sporta laukā ir vai to sporta organizāciju tā kā apstāv, viņi politiskajā ziņā ārkārtīgi maz lasa šos te nevis virsrakstus, bet starp rindām. Un ja tu neesi pietuvināts tam aprindām, tad tu daudz lietas pat nenojaut, kā tas sagriezīsies. Tāpēc Ļoņa piedoda, bet nu šoreiz vienkārši tu aizšau garām, bet ne tikai tu viens. Ja, tur vesels bars ar tādiem cilvēkiem, kas domāja, ka viss tur ir kārtībā. Kā tas var ietekmēt līgu, jau teicu. Te noteikti pārdoms arī mūsu KHL kluba cilvēkiem, kas brauks uz Maskavu pēc naudas, jo tur pierādīt šogad būs ārkārtīgi sarežģīti to, bet iespējams, jo žonglēšanas mākslā, es domāju, Savickis tur ir tiksim, otrais pēc Lipmana, un viņš varētu atrast kaut kādā mērā iespējas. Arī arguments, kāpēc joprojām vajag Latvijai uzturēt šo klubu. Latvija pat to nevar izdarīt, nekad nav varējusi, bet kā HL gadījumā Rīgas Dinamo stāsts ir par Krievijas ārpolitiku. Nu, daudz piesauc nākamgad gaidām All-Star spēli Rīgā, kas ir tā kā bezmazai garants, ka Dinamo Jā. Būs nākamajā sezonā kā HL. Jā, nu it kā tas noteikti būtu garants, ja nebūtu šie apstākļi ar pandēmiju, ar vīrusu, ar visu to, kas tagad, nu, tā kā, kurā tiks ieraut Krievi. Jo Krievi līdz šim centās spēlēt spēli, gan jau mēs izturēsim, paņemsim šņābu, desu, mēs tiksim pāri, bet nesanāk un attiecīgi daudz lietas tiks pārskatītas kaimiņos, tāpēc, ka no kā Krievija pārtiek, jums arī jāsaprot. Nu, labi, viens es tā paņirgājos par šņābi, ja, bet tā nafta ir jātirgo, gāze ir jātirgo, tur tas pasaules tirgu tendences ir ārkārtīgi bēdīgas, līdz ar to Krievija var tikai, nu, noplatīt rokas, neplatīt rokas un domāt, kas, kāpēc, ko, kas te notiek, ja vai grūti, ja redzēt, kā mums te sankcijas viņi vēl pieprasīk pa laikam, lai pārskat šajā brīdī, jo taču visa pasaule tagad ir skarta ar šo īpatnējo lietu, kas saucās koronas vīrusu. Tā kā, nu, tur politika priekšplānā un tas, ka Rīgai ir iedot iespēju taisīt zvaigžņu spēli, tas neko nenozīmē par šo projektu kopumā, jo tikpat labi var pateikt, nopauzējam ar profesionālo sportu kā tādu. Jā, var tā būt. Labi, pēc šīs ziņas par to, ka tam bija jau vispirms paraksta līguma, tad izrādās vairs nav KHL klubs, un tad mēs dzirdam Savicka teikto, ka tam bija jau mums patīk, tagad viņš atkal ir kandidāts mūsu klubā. Un līdz ar to es uzreiz gribu nocitēt Jāņa Celmiņa jautājumu, kurš ir pieslēdzies mums, sporta žurnālists. Sveiks, Jāņa. Armand, kas ir pole position pozīcijā uz Rīgas Dinamo galvenā trenera amatu tavā skatījumā un kas ir tavs favorīts no nosauktajiem? Skudra būtu interesanti, ne? Jānim, paldies par jautājumu. Skudra ir pole position, viennozīmīgi, tāpēc, ka Skudram ir vairākas labas rakstura īpašības. Viņš ir ciets rieksts, bet, zin kā, viņš arī ir atradis, teiksim tā, to gaiteni un to paklāju, kā nokļūta līdz Savicka durvīm. Tas viņam izdevies ir jau labu laiku pirms tam, un šobrīd viņš ir viens no tiem, kas varētu šo pozīciju ieņemt. Es jau iepriekšējās reizēs minēju, kad ir vēl blaks visam šim stāstam tāds personāžs Latvijas hokejā kā Gunters Past, kurš arī ir, teiksim tā, liels meistars, lai izdabātu saimniekam, un visādās nozīmēs, gan labā, gan sliktā, bet ja viņš sapratīs, ka Jurim Savickim Skudra patīk, tad arī
Guntaram Pastam tas patiks. Un tad viņš stāstīs, ka tas ir labs variants, lai gan labi atceros, ka savulaik Guntars bija viens no tiem, kas nu, tā kā nevisai labi atsaucās par Pēteri, tad, kad Pēterim bija jau vienreiz iespēja tā kā nokļūt kaut kur tur priekšplānā, nu, viņš tur tā kā veidoja tādu kardinālu gājienu, kas nu, labā nozīmē, kas varēja varbūt izmainīt kaut kādā mērā arī to hokeju sadzīvi vai ikdienu Rīgas Dinamo ģērtuvēs. Bet kopumā tad Skudra kā numur viens, un skatāmies tālāk, kas notiks, kāds būs šīs sarunas. Ir daži, vismaz viena trenere zina, kas no aizokeāna, kas pats uzprasās un grib tur atrasties. Etniskā izcelsme? Jā, kāda? kā es nosaukt tehnisko izcelsmi, tā arī cilvēki sapras, par ko runa. Bet tā ir spekulācija, tā ir provokācija no manas puses. Patiešām tā cilvēks ir, bet es neatklāšu vārdu, tāpēc, ka tas atklāt atkal informāciju savot. Bet kopumā nu, tas ir diezgan nu, tā, man liekas, ka mazsvarīgi. Jā, mazsvarīgi, kas varētu būt Rīgas Dinamo treneris. Jo komplektācija ietekmēs kopumā šīs stāstas par naudu, ja, kas ir jāatrod Krievijā, un savu naudu Rīgas Dinamo nekad nav tērējuši, jo viņiem vienkārši tādas nav. Nu jā, bet viņi zina, ka limits ir kaut kāds limits, par ko vairāk Krievija nedos. Nu tajā limitā viņiem arī jāstrādā tāpat tās kā iepriekšējās sezonas. Nu viņi nezina to. Viņi to nezina un neuzinās vēl labu brīdi. Es domāju, ja tad, kad nebija vīruss, tad KHL gan tur to... Nevien gadu nav bijis tā, kad šis turnīrs ir bijis ar nu, divus gadus pēc kārtas ar vienu formātu. Ja, tā kā tas jau arī ir rādītājs, bet ja viņi tādās normālos, nu, kā mēs sakam, sadzīves apstākļos pirms tam tās sezonas tur tā kā mocīja un veidoja tā, tādas jēlas ulas un īsti nevarēja saprast, kad tad tie kalendāri parādīsies un kas tad ir kaut ko startēs, tad tagad nu, tas vienkārši malas, ka tiek atlikts garajā stāstā. Un atgriežoties pie tā paša admirāla, kur savulaik, kur krustēvs ir bijis odiozais Večeslavs Feķīsovs, nu šīs te idejas, ja, krustēvs. Feķīsovam nav maz loma kopumā Krievijā, arī nu, Krievijas sports politika tur ietrok rokā. Un ja viņa šī te krustēva projektiņa noliek tur maliņā un saka visu čau aizmirstam, ja, tas arī ir signāls, ka stress Kremlī lark diezgan liels. Ja. Kas mējās Sanktpēterburgā, tad sen nekas nav mainījies pie Kremļa sienas, ja jūs saprotat, par ko ir runa, jo Kremļa sienā parasti iemūrē kaut kādas valsts vīrs, tad, kad viņi nomirst. Ja? Un Sanktpēterburgā par šo tagad ironizē attiecīgi prātojot, kad viens vai otrs liks karot vai dakšu, ja? bet kopumā stress viņiem kā lielai valstī ir ārkārtīgi liels tur. Ja? Nu labi, nu, bet no nosauktiem treneriem, tavuprāt, Skudra būtu atbilstošākais. Jā. Tālākajam? Ejam tālāk, jā. Es atkal vienu rindu atradu. Britu boksers Billijs Saunders ir zaudējis savu boksera licenci un attiecīgi uz nenoteiktu laiku diskvalificēts no boksa sacensībām, jo sociālajos tīklos publicēja video, kurā saviem sekotājiem ieteica, kā pareizi iesist savai dzīvesbiedrei. Padomju gājiens, bet kopumā jau, kad tas laiks ir kaut kādā mērā jānosit, tad jau visādi podi tur nāk priekšplānā. Nu, viņš atvainojās, jā, viņš tā nebija domājis. Zin kā, līdzīgi arī ar Luku Dončiču ir. Šajās dienās burtiski notika tāds incidents. Zin kā, cilvēki sociālajā tīklā, tad viņi kaut ko šēro, kaut ko posto, kaut ko pārmet, kaut kam pievienojās, un Luku Dončiču paņēma tur tā viegliprātīgi kaut kāds video klīst, un viņš tur nospieda, viņam patīk, viņš arī pie sevis ieliek to. Izrādās, video ir ar rasistisku tieksmi, un tur tiek uzbraukts Albāņiem. Nu, protams, visi Albāni ir aizvainot. Dončič pēc tam uzskatās video, to, ko ir publiskojis. Ja? Nu, un tad saka, vai, piedodiet. Ja? Nu, redz, nu, te atkal tas laikmeta ainiņas, ja, jo iztēlēties, nu, ka nav ko darīt, ja? Un jums ir internets, nu, tad šādi gadījumi ir. Bet ja nav ko darīt un jums nav internetu, nu, tad jūs vienkārši iet dzert droši vien. Ja? Un tad atkal tas ir par citu paudzi, ja, kas nepiedzīvoja šo te ārprātu, bet kura atkal tik ieraut pavisam citā ārprātā. Vai ne? Tāpēc ir ļoti, ļoti mīlīgi skatīties šīs te lietas, kā laikmets tā kā pārbauda šo cilvēku, nu, teiksim tā, pielietojumu. Vai ne? Jo ja tev šobrīd ir tu esi vīrusu skartā zonā un tev nav ko darīt. Zin kā saka Kaspars Dauguviņš, nu, ej rodas dārzu, krāso sētu, ķer kurmjus, un ir ko darīt pie mājas, bet ja tu esi tāds rītīgs dīgdienas, ja, ka tev liekas, ka, nu, ka tur es tikai
paskriešu tad, kad man treneris liks, jā, un pēc tam man nav ko darīt, un tad es beigās kaut ko šēroju. Nu droši vien, kad smags darbs sportā, tas ir raksturīgi, jā, treņu process ir smags darbs. Protams, kad smagu darbu var pielietot arī citur tautsainiecībā, nu, piemēram. Jā, bet nu, kopumā, tad, kad cilvēki nonāk, kas ir darījuši smagu darbu šādos apstākļos, ka nav ko darīt, jā, tad ir blakanas baigi lielās, jā, ļoti lielas. Jā, un šis ir tāds viens no gadījumiem. Līdzīgi gribu arī akcentēt Maskavas Hapoel Chimki, tur mūsu arī spēlē. Galvenais treneris ir Rīms Kurtinaits, basketbols. Un sarunā ar Lietuvas mediju, Kurtinaits kritizē VTB vienotās līgas lēmumu atstāt sezonu bez čempioniem, izsakot savu pārliecību, ka tā nolēmts tikai tāpēc, ka regulārās sezonas vadībā atradās viņa komanda, nevis CSKA. Ja CSKA būtu vadībā, tad droši vien būtu paziņot, ka čempioni ir CSKA. Nu, redz atkal, vai ne? Mēs te runājam par to, ka kāda ir apstākļa apkārt un par ko uztraucas viens vai otrs personāžs. Ja, nu, kāda jums starpība, kas ir šīs sezonas Krievijas čempioni? Jūs taču spēlējāt to spēli, skaitai nāca pārtrauc to čempionu labi. Alks jums samaksāja. Tā ir izklaide. Un nekas vairāk. Un tāpēc, tā, ja Kurtinaits to saka, kad viņš ir aizvainots par to, ka viņam, piemēram, no piešķirtas medaļas zelta, nu, kur viņš likt to zelta medaļa piešķirt? Kam viņš to rādīt? Ja viņam nesamaksā tālāk, mēs dzirdētu citu sarunu. Bet šobrīd viņam ir pietiekami labticīgi, viņi tur dzīvo, jā, spēlē bumbu. Un te vienā brīdī nav dabūjis medaļu. Ja? Kāpēc? Tāpēc, ka bija krīze pārtraukta turnīrs. Ja? Ļoti daudz sacensība ir pārauta un cepšanās par to, ka, kurš ir labākais un sliktākais, tam nav nekādas lielas nozīmes. Jā, bet ir personīgi, kā? Tas ir viņa darbs ir komanda novest līdz zelta medaļām. Jā. Un, ja tev pēkšņi hops, pie tam vēl esot vadībā, šī te atalgojuma nav tīri emocionāla. Jā. Tad, protams, vai tev nešķiet, ka loģisks viņa sacepšanās? Bērnišķīgi. Diezgan bērnišķīgi. Es domāju, ka tie, kas ir viņa darbs un tie profesionāļi, kas viņu algo, nu, tie diezgan skaidri saprot, kādas ir viņa kvalitātes un tā medaļa šādā veidā izcīnīt vai šādā veidā nolikt uz galda. Nu, ko tā maina? Jo viņš uz savas kvalitātes parādīs laukumā, tāpat kā viņa vadītā komanda. Nu, un tagad tur cepties par to, kad varbūt, ja CSKA būtu pirmie, nu, tas ir tā, man likās, ak, Dievs, kas te notiek. Bet iedomājies citu situāciju. No? Čempionāts tagad ir apstājies, viņi ir vadība. Nenosauc uzvarētāji, viņš vispār neko nekomentē, taču viņu apsūdzēt par pofigismu. Kā? Tev nav svarīgi tavs darba rezultāts? Šajā gadījumā divi bija svarīgi kopumā stāsts par veselību, un tas bija svarīgi. Tam bija jābūt priekšplānā ar izpratni, ar tādu, nu, kaut kādā mērā... Izpratni varbūt visos gadījumos arī nevar sasniegt, jo mēs jau daudz nesaprotam, kas notiek vispār ar šo briesmo un mazo, kas ir koronas vārdā nosaukts. Taču nu, ir jāapsēžās, pirms tu spļauj kaut ko ārā, nu, ir jāapsēžās, jāpadomā, nu, kam tas par godu, kāpēc, ja, ko tu gribi panākt ar to. Nu, tas parāda, ka cilvēki lielā mērā ir diezgan atrauti no tās ikdienas, kurā nu, viņi dara it kā savu darbu, bet tā ir tāda sintētika, ja, nekas vairāk. Tā kā, nu, tas mainīsies pilnīgi noteikti. Es kā arī vienā no iepriekšējām reizēm publiski stāstīju, ka vīrusu ieviesīs korekcijas noteikti pasaules izklaides industrijā viennozīmīgi. Un attiecībā par sportu mēs varētu mazliet paspekulēt, zin kā, nu, kas varētu notikt. Man liekas, ka tas vēl izteiktāk būs stāsts par to, ka sportists ir profesionāls amatnieks, un attiecīgi šim amatniekam ir jābūt ne tikai tādam šauram speciālistam savā jomā, nu, piemēram, viņš var kaut ko izdarīt vairākumā, mazākumā, vai tā aizliegt, vai tā aizmest, bet viņam jābūt arī pietiekam gudram. Ja? Un šai gudrībai jānāk ir kopā ar to, ko viņš dara treniņos, sporta laukumai, saskarsmē ar treneri vai ar komandas biedriem un tam līdzīgi. Tā kā tas noteikti vēl vairāk, ja, teiksim, nonāks priekšplānā stāsts par to, ka profesionāls sportists arī ir gudrs sportists. Tam tā ir jābūt. Un vairākumā sāks noteikti dominēt amatieru sports. Tā varētu būt, jo nepietiks naudas tik daudz kā līdz šim saistībā ar profesionālā sporta uzturēšanu. Tās līgas, kas ir veselīgas, tās uzturēs sevs pašas, bet nu, tie subsidētie projekti tur nekā laba nebūs noteikti. Un naudu nevarēs atrast galvenokārt. Tāpēc, ka
Tāpēc, kad, lai kaut ko darīt, nu, tā nauda ir jānopelna. Un, ja tu nenopelni ar to konkrēto uzņēmējdarības formu, piemēram, sporta gadījumā tā ir sponsorēšana, tad tas sponsors, nu, ja viņam nauda nav ko sponsorēt, tad tur arī nekā nebūs. Un prasīt no valsts šajā brīdī izklaide, maizi un izklaide, tas parasti ir tas stāsts, kas saka, dodiet tautai maizi un izklaide, un viss būs kārtībā. Līdz maizei šobrīd ir jātiek, līdz maizei, ja? Un tas ir svarīgi, jo medicīna faktiski arī saskarās ar nebijušu parādību, kas viņiem ir jāsaprot, un tad jau cilvēki, ja paliks veselāk un sāks kontrolēt šos apstākļus, kuros viņi ir ieraut, tad jau arī mainīsies šis lietas, bet profesionālisms būs vēl izteiktāks un amatierisms dominēs, nu, amatieru sports varētu piedzīvot tādu uzplaukumu noteikti. Starp citu, Didis Āboliņš mums vaicā, ko varētu pastāstīt par floorballu nākotni tuvāko laiku sezonu un šī gada sezonu un tā tālāk. Te acīm redzot iespējams, ka floorball līga ir tā pat vislabāk sagatavotā šiem jaunajiem apstākļiem. Jā, jā. Nu, ir ļoti daudz lietu. Jo tur tās naudas nekad nav lielās bijušas. Jā, viņi ir dzīvojuši, teiksim, tā kā, nu, kopumā jau Eiropas līgās, arī tādās nu, labās, pārticīgās valstīs ir tā, ka šīs komandiņas spēlē, nu, tur ir pusprofesionāļi, un tad pavisam teiksim, daži vai trīs, četri, tur ir kaut kādi, kas saņem par to lielāku algu, vispārējie vēl kaut ko dara. Vēl kaut ko dara. Nu, redz, floorballam ir laba priekšnoteikuma Latvijā, bet man liekas, ka Latvijā ir laba priekšnoteikuma, lai mēs vispār pamainītu kopumā procesu, jo vajadzētu atgriezties pie saknēm, tad pie izglītības, un mums vajadzētu līdz uzbūvēt tādu izglītības modeli, runājot, piemēram, par, nu, par izklaidi, par sportu konkrēti, ja, kad šīs te interešu izglītība un kopumā skolu sports, tajā tiek ieguldīts ārkārtīgi daudz. Tur jābūt infrastruktūrai, tad sporta zāles, tur jābūt ir nu dažādiem, nezinu, kas tur nāk klāt, tas viss, ja. Bet svarīgākais ir treneris, pedagogs, skolotājs. Tad tām ir jābūt personībām. Līdz 18 gadiem faktiski cilvēkam ir jābūt skaidrībā, ko viņš grib darīt, kā viņš tiks galā ar to, kas ir viņa nākotne. Viens grib mācīties medicīnu, cits grib būt, nezinu, tur ar saistīts ar lauksaimniecību, ja kāds grib sportot. Ja tu līdz 18 gadiem esi pārliecināts, ka sports ir tavs tā kā ārots, tad nu, atkal ir stāsts. Ej un piedāvā sevi. Ej un parādi, ka tu to vari, bet valsts palīdz līdz 18 gadiem maksimāli. Izdara visu, lai tas notikt. Paralēli, līdzīgi ir Somijā, kā viņi ar saviem hokejistiem tiek galā, ir ļoti daudz komandu jauniešu junioru vecumā, Un blakus šīm komandām ir arodu izglītība ļoti spēcīga. Attiecīgi, visi nespēlēs Somijas izlasē hokeju. Tas arī skaidrs, jo ir ierobežotas vietas. Visi nespēlēs NHL, visi netiks arī vai no citās līgās, kas arī tur labi maksā vai labas darba piedāvājums. Bet kas būs tavs amats? Pēc tam, ka tu pēc 18 sapratīsi, ka nu, hokejā tu savas kvalitātes daudz kam nevar piedāvāt. Un Somijā šis modelis ar arodu izglītību ir ļoti precīzs. Respektīvi, sportistam blakus tam, ja viņš velta savu laiku, un tas ir pietiekami kvalitīvs ar labos apstākļos, ar labiem pedagogiem, ja, ar visu kopumā diezgan sakārtot struktūru, un viņš paralēli iegūst arī arodu. Varbūt tajā brīdī, ka viņš saprot, ka tās talanta zirgstēles attiecībā uz sporta viņā ir mazāk nekā piemēram, tas arods, ko viņam piedāvā. Nu, mēksim, pirmais, kas nāk prātā galvenieks, ja, bet tikpat labi tur daudz lietas varbūt blakus, kas ir arodu izglītība. Viņš vidusskolā jau var saprast, ka zin kā, nav ko tur rakstīties, nav ko mocīties. Es eju tālāk. Ja. Jo kur ir stāsts, draugi? Tieši tāpat kā skolās skolotāji vai medicīnas iestādes. Piemēram, nu, mēs esam gājuši pie zobārstiem, esam gājuši pie frizieriem, un mums tie cilvēki tā gadu gaitā tā kā vieni tie paši, mēs nemainām šīs lietas. No skolām atceramies, ka bija skolotāji, kas patika un bija, kas nepatika. Tātad, acīm redzot, tas skolotājs, kas nepatika, nemācēja, varbūt netrāpīja profesijā. Tā mēdz teikt, netrāpīja profesijā. Un tad, kad man nāk skatīties, piemēram, profesionālo sportu, kaut vai Rīgas namo sakarā, un puika nevar iemest rip tukšos vārtos, varbūt viņš neiemet tukšos vārtos, viņš nav
trāpīs profesijā vienkārši. Un viņam ir centība, viņam viss pārējais, bet viņš netrāpīja tajā konkrētajā brīdī profesijā, kad vajadzēja izlemt, ko darīt. Vieglākais ceļš bija, nu es kopā trenēšos ar visiem, un tā es laika gaitā aizeju, un tas lociņš, kas tur trenējās, tā ir, un tad tev paņem. Nu labi, kas mums tur vēl ceturtā maiņā? Nu nāc šurp, jā. Nu jā, bet ja viņš nokļūs līdz Dinamo, tad tas visdrīzāk nozīmē, ka viņš ir viens no labākajiem. Nenozīmē, nenozīmē tas neko absolūti tas nenozīmē, jo Dinamo nav tāds projekts, kas saucās, piemēram, mums ir profesionāls hokeja klubs, ja, tur, nu, tie priekšnoteikumi nav tādi. Ja, tas ir, nu, kā tas ir subsidēts pasākums. Attiecīgi viņi, nu kā, tur var nokļūt pa dažādiem ceļiem, ja. Okay. Mūsu skatītājs Elvis Bernhards saka, Armand, tu runā kā amīts, nu nebūs mums tāda sistēma kā Amerikā, tik lieli cipari te neapgrozās. Paldies tev. Būs tā. Kāpēc? Tāpēc, ka mums ir mazā saimniecība. Un mēs varam to sakārtot, jo ja mēs saprotam, cik lielu naudu mēs tērējam pēc tam laika posmā, kas saucās nu, profesionālais sports apkārt, tur ir nu, vesela virkne, tur ir dažādu stāstu par federācijām, tamlīdzīgi, tad tās ir liels summas, ļoti liels summas, un izglītībā vajadzētu guldīt vairāk. Attiecīgi, olimpiskās spēles, kā tādas arī noteikti transformēsies, jo ir ārkārtīgi žēlīgi klausīties, ka ir olimpiskie sporta veidi un neolimpiskie. Nu, kopumā nu, sports ir aktīvā izklaida, aktīvā atpūta. Olimpiskajiem sporta veidiem no dienas kārtības nebūtu jāpazūd, bet turpat blakus līdzvērtīgi ir visi pārējie, jo kas tad olimpiskā kustība ir? Tā ir sabiedriska organizācija, kura ir normāli 100 gados, mazliet vairāk 100 gados, uzpumpējusi kapitāla biznesa projektu un strādā, vai ne? Un ja, piemēram, līdz šiem 18 gadiem, nu, pēc viens piemērs, viedlietis, ļoti labs viedlietis, 18 gadi, ir talants absolūti, viņš kaut kādā junior vecumā tur ir arī Eiropas līmenī, ja viņš pēc 18 gadiem Ja, var atrast atbalstītāju valstī, ja, un tagad jāpārlēt sakal laikam pāri, kāpēc atbalstītāji. Tad runa par tautsaimniecību, jo ja Latvijas valsts sakārto savu tautsaimniecību, un te ir gan par valsts pārvaldes auditu, kas ir, nu, protams, jāpārskata krīzes apstākļos, bet šobrīd tas ir tas brīdis, kad to varētu darīt, un tādā jādami sakal tikt pie naudas. Ja valsts pēc uzņēmēja attiecas kā pret asinsrits būtis sastāvdaļa, tad šis uzņēmējs nopelna, un viņam arī ir vēlme palīdzēt kādam. Tas ir vienmēr tā bijis. Un tad viņš skatās, ja viņam rod arī instruments dažādas, pieņemsim tur nodokļu atvieglojumu, tam līdzīgi, ja, bet viņš grib sponsorēt. Viņš ierauga, o, forši, es atbalstu tevi. Bet nekādā gadījumā pēc 18 gadiem valstī to nevajadzētu darīt. Valsts ir radījusi apstākļus uzņēmējiem, ka viņi ir gatavi palīdzēt, atbalstīt konkrētus talants, konkrēts projekts, vai tie klubi, vai tas ir sportis. Piemēram, tam pašam Andrejam Rastargujam, es zinu, kas viņam ir palīdzējuši iepriekšējos gados, viens konkrēts uzņēmējs Smiltenes pusē, un nesautīgi. Bet kāpēc? Tāpēc, ka biznesa strādāja, viss notika. Un viņš saka, es gribu palīdzēt, tāpēc, ka es pats savu laiku nodarbojos ar to sporta veidu, un ir tāds sentiments iekšējais. Un ja valstī tā uzņēmēja darbības tā modelēšana tiks veidot tieši tā, ka faktiski uzņēmējs ir galvenais, kas ražo, kas dod darba vietas, kas uztur arī valsts pārvaldi, tad arī būs tā nauda tiem hobijiem sauktiem vai izklaidēm, jo kas mums būtu jāuzturi? Nu, mēs, teiksim tā, nu, mākslas sakarā mēs sakām operu. Jā, operu droši vien, tāpēc, ka nu kā, nu operu mums ir viena, tur subsīdijas vajadzīgs tam līdzīgi. Ja? No teātriem tur varbūt divi teātri būtu jāuztur. Vispārējie, ja var dabūt sponsors uz priekšu, sportā tieši tas pats. Jūs varat dabūt sponsors, atbalstītājs, strādājat. Tur būs jābūt ārkārtīgi izmanīgiem, tur būs jāprūpē, nu teiksim, tas sponsora, Nu, tā sponsora izpratne, bet padomājiet, ja tas cilvēks no skolas sola aizies ar izglītības, teiksim tā, nu, ar izglītības kārti dzīvē, tā jau ir liela vērtība. Tas pavisam cits skats ir, tad kad tu viņam nu, pienāc un prasi, iedod naudu, un pavisam citādi izskatās šis cilvēks, ja viņš ir pamācījies, izveidojis savu uzņēmumu, un tad tu uzprasi, ņem, vari palīdzēt? Viņš saka, varu, bet... Un viņš dod padomu. Respektīvi, stāsts ir par izglītības modeli, kam jāpalīdz ir kopumā tautsaimniecībai, neapskādējot šo te jauno censoņu, nu, teiksim, skolsports, ja, bet tur pat blakus mums taču arī ir, nu, teiksim, šeit kori, ja, tur ir deju kolektīvi. Padomājiet, vienkārši aizdomājieties latvieši par to, mēs sakam, tur sports ir vajadzīgs, jā, ir vajadzīgs, ja, bet skolu kori un deju kolektīvi, tie taču ir pašdarbnieki visi. Tie pašdarbnieki.
Viņi dara to ar prieku. Nu jā, bet piedalās. Viņus atbalsta pašvaldības. Atbalsta pašvaldības, tieši tā. Jā, tāpēc, ka, nu jā, pašvaldības. Viņus arī nevajag atbalstīt. Kaudz? Viņus arī nevajag atbalstīt. Kā viņus atbalsta? Viņus atbalsta tik, lai būtu tad, kur nodarboties, būtu tautstarps un tam līdzīgi. Un tad reiz četros gados mēs nodrošinām jums pusdienas, tad, kad jums ir dziesmu un deju svētki. Ne? Un pret sportu tieši tāpat attiekties. Mēs dodam iespēju, nodrošinām. Veči, bet ja jūs gribat 28 gados turpināt profesionāli nodarboties, būtēs ar tautas dejām, tad tāda iespēja nav. Nē, ir tur kaut kur tāds ansambuls, kādreiz bija padomu laikos, bet šobrīd tā nav. Un savulaik bija profesionāli kori, profesionāli daudz deju kolektīvi, ja? Bet veči labāk mācamies, iegūstam ārodu un saprotam, ka izlaides industrija, tas ir ļoti pakārtot. Ja tu vari savu talantu pārdot, piemēram, konkrēti tā kā Kristaps Porziņš vai Girgensons vai Mirs Ļikins, tu pārdod labākajā līgā, nu, nosacīt augstskolā, savu sporta veidu augstskolā, savu pakalpojumu. Ja. Viss kārtībā, bet līdz tiem 18 mums ir jāizdara viss, lai tādi Mirs Ļikini, Porziņi iegūtu to sajūtu, ka ir tas talants iekšā, ja? kad ir vērts iespringt, Un tiem visiem pārējiem, ja, attiecīgi tautsaimniecībā arī ir jēgas iespringt, jo visi nebūs porziņi. Ja, kāds atkal strādās un izgudros Nokia, piemēram, ja, vai vienalko, vai krējumu un sieru, nu, tam līdzīgi. Nu, tu jau pagājušajā nedēļā mums Hatrika online izlaidumā tieši par šo te olimpiešu nozīmību sportā un dzīvē runāji, un tā izsauca arī gana lielu ažiotāžu, Sportistu vidū daži tevi aicināja boikotēt, daži, kā piemēram, olimpietis Dainis Upinieks teica, ka arī bez žurnālistikas principā var Daini, viņš jau saka, ja, Dainis? Dainis, jā, rakstīja. Es varu Dainim atbildēt. Daini ir tā, ka var iztikt arī bez žurnālistikas, bet zin kā, ārkārtīgi dīvai man ir bijis, ka es esmu piedalījies kā žurnālists sešās olimpiskās spēlēs, un es esmu novērojis šajā laikā, ka... Kā attiecās pret sportistiem, pats es bijis olimpisko spēļu dalībnieks, zini, ja, tad tur ir ciemats un tam līdzīgi, ja, bet tev pat prātā nevar ienākt, kā attiecās pret žurnālistiem, jo kad ir izdevušās labas spēles, kā tev liekas? Tad, kad žurnālisti par to uzraksta, ka tās ir labas spēles. Un, piemēram, Atlantas olimpiskās spēles bija ļoti labas, bet bija problēma. Amerikāņi bija palaiduši tādā, nu, viegloprātīgā režīmā žurnālistu transportu. Nu, tur ir tādas ķēdes, ja, sistēma un asins arī tādi spēja laikā. Un visi viņus lamāja, ja, un līdz ar to publiskajā telpā nonāks tās par to, ka spēles ir ļoti slikts, kas vienkārši ir ārprāts. Attiecīgi, protams, šī nu, komercializācija olimpisko spēļu prasa, ka pret tiem žurnalistiem izturās, tā ar tādiem baltiem cimdiem, viņus tur appuišo. Viņi tur arī rukā, protams, 24 stundu režīmā, bet kopumā, jā, viņiem tur tā kā liek paklājiņas visu laiku, saka, visi kārtībā veči, mēs visu parādīsim, nodrošināsim, jā, stāstiet tikai labi. Tā kā tādā ziņā, Daini, nevar iztikt pēc žurnalistiem, bet kopumā, ja es nonāku tavās pozīcijās, teikt, jā, es jā. Ja, piemēram, nu kas, ja, kas par to uzzināt? Kāda, nu, labi, olimpisko spēļu, kāds tas motīvs ir? Nu, teiksim, ātrāk, augstāk, tālāk, tam līdzīgi, visi tie apaļi UTT, bet tev jau kādam jāpastāst, ka tu to dari, vai ne? Nu, kurš to pastāstīs? Mūsdienās ir sociālai tīkli, jā, jums ir priekšstats tāds, ka sociālai tīkli visu tagad atrisinās. Kā redzam, uznāk vīrus. Nepāriet nekā. Sociālajā tīklā nepalīdz. Mēs varam cepties, vārīties un grilēties, bet nekas nepāriet. Attiecīgi, nu, ir tā, ka mēs varam iztikt bez daudzām lietām ikdienā. Bet olimpisko spēļu sakarā, tie olimpisko spēļu rīkotāji, viņi vienmēr saka, mums baigi vajag žurnālists. Baigi. Nu, labi, bet, piemēram, Edgars Stočs, viņš arī pamanīja tevis teikto, un viņš savukārt runā par to iedvesmošanos. Viņš saka, ka viņam bija bērnības elki, tur Kāns, Jordans vai Irbe, ka sports vieno, sports attīst un sports iedvesmo. Tādēļ viņam tavs viedoklis šie dīvains un, protams, ir daudz lietu ārpus sporta, par ko var teikt, ka bez tā var iztikt. Mūzika zaļa un balē arī nav vajadzīgi, ir te kalvas un tā tālāk. Jā. Tu, kas jau liekas vispār, nu, kurā, vai kāpēc tu esi pārprasts?
Pārprast? Es nedomāju, ka es esmu pārprasts. Es vienkārši ir pateicu to, ko es domāju. Kolēģi, ir jāsaprot, ka mums katram var būt savs viedoklis, katram ir sava pieredze. Edgars nonāks līdz 50 gadus slieksnim, kurā es esmu šobrīd. Viņš arī redzēs pavisam citādi to, jo es arī pats ar savām rokām esmu gan daudz darījis, lai kaut kādā mērā glorificētu šo nu, teiksim tā, nu, izklaides sadaļas vienu virzienu sportu, piemēram. Bet tajā pašā laikā nonākot saskarsmē ar konkrēt tiem personāžiem. Jā, tur ir tas, ka ir tas sapnis, mērtiecība, tieksme pret kaut kādiem ideāliem. Šajos varoņos, kas arī ir bijuši manu stāstu varoņi, arī var atrast ļoti daudz labu īpašību. Taču tad, kad sāks runa par viņu apķērību dzīvē, liela daļa no viņiem mācās, kā saka, staigāt no jauna. Un tur ir tā lielā problēma, ka sabiedrībai ir jābūt, nu, gana izprotošai, es mēģinu saprast, kā es varētu vēl precīzāk pateikt. Es atgriežos atkal pie tā skolas soli, ja, jo tajā skolas solā un ģimenē notiek ārkārtīgi daudz. Un ja sabiedrība saprot, ka izglītība ir priekšnoteikums tam, lai tu būtu labs visos arodos, tai skaitā arī sportā, ja, tad nu, tam ir jābūt priekšnoteikums. Piemēram, nu, runa ir par prēmijām vai par pensijām sportistiem. Ja, ne, piemēram, man liekas, ka ir jēgas tomēr skatīties par pensijām. Ja, stāsts par sociālo atbildību šo cilvēku priekšā, kur it kā ir iedvesmojuši veselu rindu kolēģus, masas, un tad viņi nonāk nu, 35-40 gadu vecumā nu, tā kā nekur. Ja, nav viņiem nekāda iespēja turpināt ar savu sportu veidu nodarboties, ar to viņi nevar nopelnīt naudu un tālāk un tam līdzīgi. Viņiem varētu pensiju maksāt, ja, bet maksāt tādā nozīmē, ka vecīti parāda savu augstskolas diplomu. Vai arī parāda, ka tu esi tikko iestājies augstskolā un tev ir vēlme nonākt dzīvē, nevis palikt tur uz tā paklāja vai barjeras vai smiltīs pie tīkla. Tur ir tas stāsts. Ja, un tas, ka tie personāži iedvesmo, protams, ka tie iedvesmo. Protams, šie gadījumi, es ikā pieminēju garām skrinot Kristapu Purziņu, veči, neviens Latvijā, es pat domāju, Baltijā, ja mēs paņēmt, samainoties vietām ar Purziņu, neviens neizturētu to, ko izturēja Purziņas Ņujorkā saistībā ar mediju vidu. Un aprobežot cilvēks, to neizturētu. Tātad gana daudz gudrības, gana daudz vieduma, gana daudz pieredzes, ko viņam nes arī ģimene blakus. Ja, tie cilvēki, kas palīdz, ja, tur bija, ja, bet tas, kā Kristaps tur ir nonācis, ja, kā viņš sevi nes, mums jābūt laipniem par to, tieši tāpat kā tie pārējie gadījumi, kas ir tās sauktās sporta universitātes un augstskolas, kas ir, nu, piemēram, līgas profesionālas, kur mūsē ir parādījuši sevi, un šie cilvēki, viņi visi ir gudri, viņi visi ir gudri. Absolūti. Un tie, kas tur nav nonākuši, nu, tie ir gadījumi, kuri sastopas ar izglītības trūkumu un ar tādu, nu, teiksim, tādu viegluprātīgu sērfošanu. Piemēram, nu, ja mēs sakām profesionālais sports, tad Edgara gadījumā es redzu, ka pludmales volejbols ir viens no tiem sporta veidiem, kas var sev uzturēt mierīgi, jo tur ir pietiekami laba bāze arī komercbāze pietiekam labu, un viņi var nopelnīt arī šo visu, bet ja Edgaru līdz 18 gadiem tā kārtīgi gatavoja, tad viņš, nu, faktiski saprot, ok, pludmales volejbols ir mans, es ar to tagad pelnīšu līdz 35-40 gadiem, viss kārtībā, ko es darīšu pēc tam, man būs kaut kāda uzkrājuma, es ceru, ka tādi būs, ja, bet kas ir mans arots pēc tam, kad es beidzu sportot, ja. Var viens variants valsts sāk maksāt pensiju, ja, 40 gados, nu, tā kā baletdejotājiem. Bet tad ir jābūt kritērijiem arī, kāpēc, kurš un kāpēc, tad jānolīdzina arī šis dalījums olimpiskie sporta veidi un neolimpiskie viennozīmīgi, jo nevar būt tādi, kas ar pieciem apļiem ir labāk nekā tie, kas ir nu, mīcās tur blaks un vēl lielākā konkurencē. Savulaiks ar citu Sērģa gadījums, kurš ir pasaules čempions motokrosā, nu, valsts neko nedeva Sērģim. Atradu privāto sponsoru, izveidoju pirmo tā saukto modeli, kā privātais dabūt tā kā atgrieznisko saiti, jo atceramies, kā tie Nels Karogi plīvoja te ķeguma trasēs, ja, un arī visā Eiropā Nels Karogi bija, tā ir kompānija Nels, kas palīdzēja tajā laikā Kristeram, kurš aizgāja kā sportists aizgāja, pamēģiniet pabraukt ar blaķeni, jūs sapratīsiet, ka tas ir sports, tai skaitā, ja, ļoti fizisks, ārprātīgs, bet viņš gāja, ar tām zināšanām, kas viņam ir bijušas, ko iedavusi skolu, ģimeni,
un pārliecināja uzņēmēju, sekmīgu uzņēmēju, kad ir vērts ieguldīt. Un kopīgi viņi izstrādāja biznesa modeli. Nevis viņš varēja iet pie valsts un teikt, nu jā, nu jums palīdzēt, jo haidī, kas te notiek? Nu nekur pasaulē pārsvarā nenotiek tā, ka valsts palīdz. Nenotiek tā. Mareks Matesons, kurš ir zināms sporta aktīvists, parahokejā, federācijas ģenerālsekretārs un brīvprātīgo entuziasts saka, nu jā, ka lielais sports, tā teikt, ļauj mums apzināties savu nāciju piederību un sēdināt kaktā profesionālos sportistus ar domu vecīt šis tāds hobijs vien ir, tomēr nav pareizi, jo bez šādiem lieliem iedvesmojušiem brīžiem sportā mūsu ikdiena būtu gaužām blāva. Tev šķiet, ka principā mēs varētu iztikt tātad ar šiem te diviem lielajiem blokiem amatieru sports un komerc sports, kur noteikti lielāka komercija, tātad bez valsts atbalsta. Ja mēs izņemam valsts atbalstu, nekas pa lielam nemainītos. Saprot, nav... Vai atkristu kas? Manuprāt, tas ir slikti, ja cilvēks... Vienīgās emocijas sevī var atrast tikai atrodoties, piemēram, krēslā, kurā viņš izbauda kaut kādu vidi, nu, kas, kur cilvēki dara kaut ko, viņš izpriecājās no sirds. Bet zini, kā ir? Ir ļoti daudz emociju blakus mūsu ģimenēs. Mēs atvēlam laiku, aizbraucam pie saviem vecākiem, vecvecākiem, vai tad, ja mums ir ģimenes un bērni, veči, audziniet bērns, jūs redzēsiet, kādas ir emocijas. Tur var atrast ļoti daudz emocijas, ļoti daudz. Protams, ka ir masas, kas uzlādē sevi vai pārstartē sevi lielos stadionos un tam līdzīgi. Ja? Taču Latvijas gadījums ir mazliet citāds. Latvijai jābūt gudrākai, jo, kā jums liekas, Federers, kurš ir nācis no Šveices, vai tad Šveicē ir tenisa sistēma? Nu, nē, tik radīt. Viņam ir apstākļi apkārt sports, kā tāds tiek veidots tā, ka šis cilvēks ja ir talentīgs, tad tā ir prioritāte, protams. Tā ir prioritāte kaut kādā mērā vai tam sportveidam. Viņš iznes priekšplānā talantu. Ja, bet, nu, vai tad tāpēc mēs runājam, ka tagad Šveicē ir kaut kāds tenisa bums, tādā izpratnē, ka tāpēc, ka ir tenisa programma, tāpēc radās Federers. Nu, nē, taču. Tieši tāpat kā nav nekāda sakara ar mūsu tenisistiem, piemēram, Latvijas tenisa programmā. Ja, ja ir talants, tas notiek. Bet amatierismam ir daudz vairāk, manuprāt, nākotnes veselīgai nācijai, jo amatierismā tu pirmkārt piedalies pats. Pirmkārt, tas ir garīgais, fiziskais savienojums tavā ķermenī, kas ir nepieciešams tā, lai tu labi justos. Un protams, tev var būt kaut kādi elki, kaut kādi paraugi, piemēri, bet, zin kā, ja profesionālais sportists sāk kļūt par tavu elku, tam ir jābūt no augstākā plaukta, un ārkārtīgi nopietnam. Un vienā brīdī, tad, kad jūs iedziļināties šajos dzīves stāstos, jūs negribētu mainīties ar viņiem, jo tā nav pateicīga lieta, kas ir profesionālais sports. Viņus nevar apskaust, viņi to dar, jo viņiem tas patīk, viņiem tas sanāk. Bet tad, ja jūs uzzinātu to cenu, ja, tad viņi atstrādā katru to dolāriņu, ko nopelnu, un tā maizīties sūra, ārkārtīgi sūra. Nu labi, palēnām piebeidzam šo tēmu, man tikai radās doma, kuru sportistu, labi zinām, sportistu nebūtu, ja mēs dzīvotu jau šobrīd pēc tā, ko tu saki, ka vajadzētu mums dzīvot nākotnē pēc tās sistēmas, profesionālais vai amatieru? Nu, bobslejs, dukuri. Jā, nē, piemini bobslejs. Redz, te arī ir, Latvijas valsts politika tā ir, jo mēs esam ķīlnieki bobslejs trases. Tajā pašā laikā Siguldas pilsēta, kā, nu, faktiski dalībnieks tajā visā, kas saucās Siguldas bobsleja un kamaliņa trasa, ir nopietnas spēlētājs, jo tur apkārt ir viesnīca, tur brauc cilvēku, trenējās sezonās, nesezonās. Tā infrastruktūra Siguldā būtībā jau, nu, mijiedarbība, tā ir starp šo objektu un pilsētu kopumā. Tad pilsētai vajadzētu attiekties ļoti atbildīgi pret to, kas saucās trasa. Kā valstī. Cena, kas ir par katru medaļu, ir ļoti liela. Ļoti liela. Lillehammer, piemēram, parāda, ka nu, viņiem tas ir otišķirīgi, ka viņiem ir trase. Viņš šo trasu uztur tādā spirta lampiņas režīmā. Nu, tur kaut ko rudeņos palaiž ātrāk, bez kā apstākļi mūs ie pašu vēl tur aizbrauc. Jā. Kā mums rīkoties šajā brīdī, šajos gadījumos, ka nu, redzi, tagad ir liela nauda jātērē? Jā? Tas ir labs jautājums. Jā, vai mums ir jāizdara izņēmums attiecībā pret šo vienu gadījumu? Nu, spridzināt, tas ir ļoti vienkārši, bet to mēs nedaram. Tad ko darīt ar šo te īpašo gadījumu? Ja sabiedrība ir gana izglītota, viņa
ļoti viegli ar to tiek galā, kā Lillehammeras gadījumā. Ja sabiedrība ir mazliet kaut kādā mērā vēl nav piedzīvojusi stāstu par to, kas ir valsts kā institūts, kas ir ģimene, ja, kas ir ģimenes institūts valstī, tad protams, ka nu, teikt, jā, mums te medaļa, kas, ko, jā, nu, tur cik nodarbojās ar bobsleju, ar kamaniņu sportu. Un tad uzreiz blaks es noliektu, tur pat Murjāņas netos, kāpēc tie mums vēl jāuztur? Kāpēc nevarētu būt Siguldas skolās atbalstītas klasītes, kurā kamaniņu sportu kaut kādu veidā, nu tur sporta skoliņi tur ir. Gan jau ir tagad, sāk veidoties, 100% ir, jo no Siguldas jau nāk tie puikas lielākā daļa. Bet nu, bobslejs tur jāskatās. Ja nevar dzīvot visu laiku ar stāstu, mums to vajag, tāpēc, ka mums ir tradīcijas, tāpēc, ka mums ir kaut kādas atmiņas, tāpēc, ka mēs gribam būt labāk. Kompleksu var apmierināt. Ja, savu kompleksu mierīgi var apvienāt, jo mēs varam izcirst vāciešu, ja, vēl kādu. Bet tie pārējie, ko tad, nu, kas, cik tad pasaulē nodarbojas ar to visu? Nu jā, bet reku, mums Arnis Rumbenieks, soļotājs, divkārtais olimpietis rakstīja, viņš publiski arī izpaudās par to, ka lūk dzīves stāsts par lauķi, kurš Veselavā kopjot govis sapņoja par ceļu supervaroņu skolu Mūrjāņu sporta ģimnāziju. Ka tas viņam bija mērķis, nevis palikt Veselavā un slaukt govis visu mūžu, bet darīt kaut ko vairāk, un viņš, tas bija ceļš, kā viņš to varēja īstenot. Nu, tas ir skolas laiks. Beigās uz divām olimpiādām. Jā, nu labi, tie Murjāņi tur pieminēti garām skrienot, tā izglītības sistēma kopumā. Jā. Arnis jau nepazustu, ja viņš ietu cauri šai izglītības sistēmai, ko es tā kā iezīmēju, un tajā pašā laikā, piemēram, pieminēja Arnis soļošanu. Soļošana ir mīlīgs piemērs, jo mums ir ļoti liels tradīcijas latviešiem saistībā ar skaisto soļošanas laiku. Sākot jau no 30. Mums tur ir rekordisti un tam līdzīgi. Tajā pašā laikā, kurš Faģejevs ir vērtīgāks Latvijai? Tas, kurš atnes medaļu, iedvesmoja? Jā. Es atceros, foršs brīdis tas bija, jo tur bija ļoti daudz pretrunu viņa personībā tajā mirklī. Bet satiekot šobrīd Aigaru, kurš ir izgājis cauri, vēl vieniem 15 gadiem, bet nonācis līdz savam arodam, kas viņam ārkārtīgi patīk, padodās, ko viņš ir izpratis. Ja? Tur ir lielāka vērtība. Tur ir lielāka vērtība pievienotā. Un protams, es zin kā, arī ir mulsums. Tagad mēs skatot, piemēram, kādas arhīvas, atceramies, ka viņš pēc olimpiskajām spēlēm ļoti sirsnīgas vārdus veltīja ģimenei savai un tam līdzīgi tagad viņam cita ģimene. Ja? Nu, tad sanāk tur kaut kā nu, vienā brīdī vieni, citā brīdī citi cilvēki, protams, pārbauda sevi, bet ja viņi neizprot kopsakarības lielās dzīves, tad viņi tiešām paliek tikai stadionos, bet no stadioniem ir jāiet prom. Ja, tajos var atrasties tajā mirlī, ka tu audz kā personība, ka tu veido savu pasaules uzskatu, lai gan pasaules uzskatu bieži vien sāk veidot tikai augstskolās. Un tur jau ir tās iekaus, kas lielajā sportā parasti paliek nātvērts, jo jūs nonākat līdz augstskolas solam netiekat, bet nonākat it kā lielajā sportā, lielajā dzīvē, kas nav lielā dzīve, kas ir tikai tādā nu, sintētika apkārt. Vai ne? Un tāpēc, piemēram, nu, Arnis ir bijis divās olimpiskajās spēlēs ļoti labi. Es ceru, ka viņam tas palīdz kaut kādā mērā veidot viņa pasauli tālāk, viņa ģimenes dzīvi, jo pirmkārt, ja, jo nu, jātiecās ir ļoti godprātīgi arī pret tiem, kas ir tev radītāji, vai ne, un arī pret tiem, kurus tu radi. Ja, piemēram, kurš Faģejevs ir foršāks manā gadījumā, es kā redzu, es redzu Faģejevs fizioterapeits, viennozīmīgi. Vai Faģejevs fizioterapeits būtu bez olimpiskajām spēlēm? Droši vien, ka nē, jo cilvēki dažādi mainās. Bet tikpat labi viens var iet arī caur kaut kādām atskurptuvēm ja, un nonākt, piemēram, pie kaut kādiem nu, olimpiskās spēles vai sports pa ceļam tur. Ja, nu, katram ir citādi pārdzīvojumi, citādas lietas, kuras viņš pārbauda. Ja, tā kā, tur ir ko pārdomāt. Labi, Mārcis Grinbergs nu pat uzrakstīja, es būšu futbolists, kad izaugšu, un tad iešu uz Burjāģiem. Tikmēr Mārīt Bisniets raksta, ļoti interesanti klausīties puči, taču 100% sports ir foršs, sports sniedz emocijas, adrenalīna, māca līdz pārdzīvošanu un vieno tautu. Sportiski lielākoties ir inteliģenti, interesanti un humoru pilni cilvēki, un tik bagāta valsts, kur var maksāt
par pagrimušu iestādījumu proti Latvijas dzelzceļš valdes locekļiem 100 000. Tāda valsts var atļauties ieguldīt sportā. Kā sauc tā? Marīta. Nu jā, Marīta, tas ir pilnīgi pareizi, jo tur jau ir tas stāsts šobrīd krīzes apstākļos. Viens no mūsu kolēģiem pieminēja, nu Latvija nevar atļauties to, nu Latvija var to atļauties, bet paskatamies šobrīd valsts pārvalde. Mēs jau krīzes apstākļos tikpat kā nerunājam par to, ka valsts pārvaldē šobrīd vajadzētu uztaisīt vai veikt auditu un tad mēs redzētu tik daudz lieku cilvēku valdes padomes, kas tur ir, jūs sakat, nav naudas, priekš kā mums tas ir vajadzīgs viss? Protams, ka tā ir politika. Protams, ka politiķi ir izveidojuši šo kārtību, bet kurš tad politiķis ievēl, kurš tos izaudzina, kurš tos noliek priekšā līdz saimes tribīnē? Tie ir vēlētāji, un attiecīgi jābūt atbildīgiem mums tādos brīžos, jāprasa no viņiem, bet nu, viņi arī, nu, ja tā izglītības sistēma tiek sakārtot līdz tiem 18 gadiem, un tas attiecās pilnīgi uz visām vidēm, ja? Vai tas ir, vai tu gribi kļūt dienās par mediķi, vai tu gribi kļūt par sportistu, vai par dziedātāju, nav svarīgi. Izglītība pār visam. Līdz 18 gadiem tev ir jātiek skaidrība, lai tu pēc tam nonāc augstskolas solā, lai tev nav tā, es te pamācījos, man tev neko tas nedeva. Ja, ļoti daudz cilvēki ir, manā priekšā ir bijuši, kas ir reāli pazaudējuši gadus, kas saka, o, es tur iestājos, tāpēc, ka man likās, ka man tas patiks. Es viņam prasu, ko tu esi darījis vidusskolas laikā, lai tu pārliecinātos, ka tev tas patiks, izrādās neko, tāpēc, ka nu sēdē skatījās, nu jā, skolotāji arī sēdē skatījās, skolotāja loma, pedagoga loma, nu treneru loma, piemēram, šajā gadījumā, tā ir ārkārtīgi liela, milzīga, un tāpēc dodas emocijas, protams, dodas sports emocijas, tas ir forši, jā, bet atrodiet savus hobijas, atrodiet savus draugus, kas jums ir blaks, tur tādas pašas emocijas, tādas pašas viss, jā, nu, Protams, ka tur var salīdzināt, bet tā popkultūra vai tas krējumiņš, mēs esam tā pieredināti, ja, un vai tad jūs tejat tikai uz Oskara filmām? Nu, nē taču, ja, jūs redzat arī citas filmas. Vai tad tikai olimpietis ir tas kritērijs, kas nosaka šī cilvēka vietu sporta sabiedrībā? Nu, nē taču, absolūti nē. Ok, tu teici, politiskā sistēma jāsakārto. Pirms tam tu teici, ka pēc tiem 18 gadiem, ja tev valsts ir radījusi apstākļus, lai uzņēmēji palīdzētu sportistiem, Šobrīd tas tā ir? Nē, nav, tas arī jākārto ir. Nu, absolūti tā nav. Tāpēc jau ir tā, ka nu, uzņēmēji, es saprotu, šajos krīzes apstākļos, piemēram, restorāna biznesa ir ļoti pateicīgs stāsts, jo valsts izdarīja visu, lai radītu krīzes apstākļos tā, ka restorāni paši aizslēdzās ciet. Jo tad viņi pateiks, jūs jau paši aizslēdzāties. Viņi nesaka, mēs slēdzam ciet, jo šobrīd ir krīze, jo tad būtu jānokompensē kaut kādā mērā. Un kas tur? Nu, būtu jānokompensē. Atrast naudu, paņemt no Eiropas iedotu, subsidēt, tamlīdzīgi. Bet tagad sanāca tā, ka paņirgājās pa sabiedrisko ēdināšanu un latviešiem ēšanas kultūru, tas ir, nu, tā ir svēta lieta, mēs visi ļoti labi zinām. Mēs zinām, kāda mums ir restorāna Rīgā. Nu, Eiropas pilsētas var tikai apskaust mūs. Šī kultūra kaut kādā mērā, ja to neredz valsts virk, cik daudz darbvietas tik radītas caur šiem te, nu, īpašajiem veidojumiem, kas saucās restorāna vai sabiedriskā ēdināšana, ja viņi neredz, kādu lomu tas ir arī turismam, kas ierodās Latvijā, kādu lomu spēlē šie te sabiedriskās ēdināšanas uzņēmumi, tad ir ārkārtīgi skumji, ka viņi izdara visu krīzes apstākļos, lai nevis apturēt un teikt, veči, neteriet naudu, neieslīkstēt parādos vēl vairāk, mēs apturam to, mums jāapkaro šobrīd ir vīrus, tur jau tur tusē cilvēki, bet viņi izdara visu, lai, zin kā, nevis, lai cilvēki netusētu, bet lai sēž restorānā 2 metri attālā viens no otra, ja, un arī tā varbūt tikai vīrs un sieva un tamlīdzīgi, ja, tiek izdarīts viss, lai restorāni paši aizvērtos, nevis vēl, lai valsts palīdzētu, un tas nav godīgi. Bet krīzē daudzas lietas ir tādas, kuras tu ieraugi pavisam citādi, un tad tu tā kā, Pārdomā liekas, nu redz, ja nebūtu krīze, mēs jau līdz tādām pārdomām nenonāktu. Ja? Tieši tāpat, kā arī mēs tagad mēs sarunājamies, nu, stāsts par to, kā mainīsies sporta vide kopumā pasaulē, tas ir ļoti nopietni. Un olimpiskā kustība mainīsies viennozīmīgi. Arī tie klubi, kas līdz šim likās, ka viņiem ir daudz naudas vai tamlīdzīgi, tur daļa no tiem bankrotēs un neizdzīvos, un atkal tur būs transformācija. Ļoti daudz cilvēku, kas savus elkus pielūdza, nu, tagad redz elkus, piemēram, nu, it kā jau nekas, tu žonglē ar tualetes papīru. Vecīt, nu, aizēj palīdz kādam tajā brīdī. Aizēj palīdz kādam tajā brīdī. Ja tev bail iet ārā no mājas, ja, nu, nodemonstrē to, piemēram, tu pārskaiti naudu kādam tur slimnīcām, nopērc maskas, tad piedāvājumi ir daudz, ko var darīt, ja, bet, nu, pārsvarā šajā te vidē, kas ir sociālai tīkli, kaut kā
tu nerādi tos darbus, tu rādi kaut kādu muļķību, un tam liekas, ka nav kaut kas pareizi. Nav kaut kas pareizi. Labi, Linārds Intenbergs tev pilnīgi nepiekrīt. Kultūras ēšana, ēšana Latvijā nav. bet labi, tas ir citam stāstam komentārs. Ai Zirna savukārt saka, vai tiešām kādam mūsdienās liekas, ka augstākā izglītība ir vienīgais kritērijs. Diemžēl ļoti daudz jādara, lai augstākā izglītība būtu tas kritērijs, pēc kura jāvērtē cilvēks vai darbinieks. Ne tikai augstākā izglītība, bet uz kāpnēm augstskolā ir jāpasēž. Ja? Jo tur tu satiec cilvēks. Es neredzu, pareizi jau saka kolēģi, un es jau neskatos uz augstāko izglītību kā uz diplomu. Es redzu kā uz vidi, kurā tiek domāts, domā vairāk nekā ikdienā jūs darīt to mājās, satiecies ar līdzaudžiem, kas arī grib sasniegt kaut ko dzīvē, un tad tas grūdienis notiek tajā pasaules uzskatā, kuru tu formē tajā brīdī, kad tu kā jauns cilvēks sāc it kā mācīties augstskolā, bet tas nenozīmē, ka tā augstskola ir diploms. Absolūti nē, tā vide. Tā nosaka to, kāds ir tavs kvalitātes, kā tu attiecies pret cilvēkiem, kā tu vispār redzi pasauli, kā vajadzētu rīkoties vienā vai otrā situācijā, jo tā vide formē tevi. Ja apkārt tie draugi, mums man pārsvarā tie draugi, labākie draugi jau no studiju gadiem paliek tādi cieši draugi, ja, kas nākuši, tāpēc, ka jūs tā kā paši gribējāt tajā lielajā dzīvē ielikt, ja, un pirmos kāvienus vai pirmās neizdošanās arī tajā vidē piedzīvoja. Tāpēc nu, tās ir tādas labas pārdomas, bet tas, ka cilvēki pamana šādus te fragmentiņus, ka vai tur augstskola, tas ir vienīgais kritērijs. Nē, tas nav vienīgais kritērijs. Augstskola iedod tādu standartu, atskaites punktu, ja, ka tur tomēr tā akadēmiskā vide ir tāda, kas piespiež domāt. Arī mūsu saruna šobrīd ir tāda, kas piespiež domāt. Es neprasu veidot līdzjūtēju klubu vai tieši pretēji. Ja, vienkārši piespiež domāt cilvēkus. Visi tie darbi, kuros man ir nācies iesaistīties, ir vairāk veidot ar stāstu par to, ka padomājam mazliet. Ja, nav jāpiekrīt, absolūti. Ja, Tas nav vajadzīgs, jo ir jābūt dažādībai, kontrastam, krāsām, nedrīkst būt tikai melnā un baltā krāsa, ja, tāda noliegums un kaut kas pretējs. Ir daudz vairāk krāsa dabā, cilvēka attiecībās un tajā kultūrā, mijiedarbībā, savstarpējā attiecību kultūrā, kas veido mūsu pasauli. Nu labi, dāmas un kungi, mēs esam jau ēterā stundu un 10 minūtes. Tieši mūsu hat-trika ētera laiks parasti tīrais ētera laiks ir 70 minūtes, bet tā kā mēs solījām atbildes uz skatītāju jautājumiem, tad vēl daži jautājumi, ja nu jums kas ir sakrājies tāds uz sirds, kas ir noteikti gribat dzirdēt atbildi, ātri rakstiet, jo palēnām mēģināsim beigt. Ivo Grīnbergs prasa, kādas alternatīvas redz sporta pasākumu atsākšanai, ja koronavīrusa ietekme paliks tāda pat kā tagad vai nedaudz samazināsies? Nu, sarežģīt, protams, sarežģīt. Nu, man liekas, ka nevajadzēja stirnu buku tur tā kā ierobežot, jo tas ir pasākums, ko tu organizē. Vai ne? Nu, tas ir brīvā dabā arī orientēšanās. Attiecīgi... Nu, tur 2 metri atceries. Jā, to organizēšanu varēja mazliet citādāk arī nu, veidot, un to var arī pielietot, bet nu, pastaigas, staigāšana, nu, tas šobrīd ir mums katram vajadzīgs. To vajadzētu tā kā ikdienā izmantot, vai nu, bērnus valkam ārā no istabām, vai savus vecākus pastaiginām, ja viņi ir, nu, tieksim, gana veci un tam līdzi nu, rūdam kaut kā sevi, bet atsākt sporta pasākums būs ārkārtīgi sarežģīti. Kad tas notiks, mēs tāpat to nevaram uzminēt. Mēs redzam, cik dažāda ir attieksme dažādām valstīm, tepat kaimiņos mums kā dažādas situācijas izspēlē vienu vai otru valsts, un tāpēc vajadzētu arī droši vien nu, mums kaut kādā mērā pie tās politikas nonākt, jo cīnīties ar vīrusu tikai ierobežojot teiksim, pārvietošanos vai karantīnas uzlikt, nu, tā nav cīņa vēl. Tā vēl nav cīņa. Ja? Tā ir kaut kāda forma, kaut kādā mērā, kas nu, labi, mēs tagad to nu, tā kā kapsulējam. Ja? Ko darīt tālāk? Matīs Freimans prasa, kādas domas par gaidāmu Maira Briežu cīņu. Varbūt šī cīņa nemaz tā arī nenotiks. Runāja taču par skaidro naudu pagājušajā nedēļā. Jā, skaidrs. Nu, mēs zinām, ka viņa it kā oficiāli ir. Nē, nu, te izskatās, ka nenotiks noteikti. Tāpēc, ka, nu, pirmkārt, jau ir ļoti grūti arī šo cīņas tonus noturēt Mairim, jo tev tā, ir jātrenējās viens, tev vajag sparing partners, kur ir sparing partneri. Nu, zin kā, es varētu savu ģīmi ziedot, lai daudz, ja, bet viņam tas nepalīdzētu. Ja, viņam vajag pretī kaut kādā mērā līdzvērtīgus sānceņš, ja, kas kaut kur pasaulē ir. Nu, to nav daudz, ja, nu, tāds tas boks ir. Ja, tāpēc ja tie nevar atbraukt, uzturēt fizisko formu ir ārkārtīgi sarežģīt. Manuprāt, nu, būtu tikai normāli, ka pateikt, šis pasākums ir beidzies. Ja? Jā, nu, it kā, nu, jā, žēl, negodīgi, bet teikt, labi, Mairis vinēt, nav teikt,
ka viņam samaksā tikpat labi, jo pasākumi tur tādi, kas saucās boks pasauli, ir ļoti tādi, nu, tādi mīlīgi šajā ziņā, ja tur ļoti daudz tādas blaknes, kas nu, ir tikai saistīts ar to, ka kāds grib apspēlēt nevis otra ringā, bet arī ārpus ringa, ne? Un tam līdzīgi, bet pasākumam droši vien, kad būs jāizšķāks, jo tie apstākļi ir diezgan, nu, teiksim tā, skaudri, ja. Un kāds tur boks šajā visā, ja, tur, nu, vai hokejs vai kas vēl? Jānis Mačs prasīja par Rubīnu, Mareks Radevičs prasīja par Dinamo, Rubīnu. Par to mēs visi jau mēs šodien… Es domāju par futbolistu Rubīnu. Nē, par hokejistu. Jo reku zin kā, lai pārdomu mākti jūs būtu, nu, man sanāca intervēt futbolistu Rubīnu. Viņa Saurupu mājā Mežparkā, tad, kad viņš tikko par pirmo algu bija nopirts Anglijā, no Anglijā nopelnīt, tad algu bija nopirts šeit Mežparkā māju, un tur bija biliardgalds un skaists, un visi glauni. Ja, tur. Un tad paiet 20 gadi, un tad to lasi, ja, ka viņš ir izputējis, ka viņam nu, faktiski nekā nav no tā, ko viņš ir sastrādājis. Nu, nu, tas ir tas trakais stāsts. Ja, bet tur ir profesionālais sports. Jā, tas ir tas profesionālais sports. Ja, kas, nu, bet tas, to es arī minēju, ka šobrīd arī tā profesionalitāte tā ārkārtīgi mainās, jo profesionālais sports pieprasa arī gudrus cilvēkus. Kādreiz, pirms gadiem 10-15, tur varēja nonākt arī tādi, kas no kuriem neprasa viedumu vai apķērību, bet prasa izdara savu darbu, ja, un vispār klusē. Ja, nu, tur tādi iebaidīti zvēriņi. Šobrīd tā nav, tas mainās, jo tāpēc, ka tās funkcijas vai tā kvalitāte izlaides industrijā tiek arī nu, pieprasīta ja, un apspēlēt to pretinieku vai būt labākam par to. Tu arī var ne tikai ar muskuļiem, bet galvu vajag, ja, tāpēc tas ir tur tikai loģiski, ka tas mainās. Ja. Andris Punga prasa, te vairāk jautājumu, es apvienošu viņus vienā. Andris Punga prasa par Latvijas hokeju un Bobu Hartliju, vai sadarbība turpināsies arī pēc 22. Gada. Par šo pašu tēmu prasa arī Mareks Radevičs, vai Hartlijam līgums ar izlases līdz olimpiādei. Un tātad, vai Hartlijs varētu turpināt sadarbību ar Latvijas hokeju ilgtermiņā? Andri, Marek, draudziņi, tur ir stāsts par Hartli ir tik foršs, bet tajā pašā laikā, ja jūs zinātu šīs te, nu, sauksim to par Latvijas hokeju īpatnību vai šīs sabiedrības, teiksim tā, šīs sabiedrības kaut kādā mērā atskaiti pret sevi, jo tik daudz dzirdēt, cik Hartlijs ir slikts, ja? Nevis publiski, nē, tur aizkulisēs. Ja? Kāds dunduks, ko Latvijas nemāk. Latvijas aizkulisēs. Jā, Latvijas hokeja aizkulisēs. Kā nemāk to, ka māca šo. Publiski viņi neteiks to. Viņi nesaka, jo viņi baidās, jo Hartlijam izrādās ir rezultāti. Kas ir viņi? Jā, bet viņi ir vesels bars, un hokeja sabiedrība jau arī nav daudz skaitlīga, bet kopumā, ja šī sabiedrība stāst par Hartliju, nemaz tā nepieņem, kā līdzotē to pieņēma, ja, tur tie duncīšais muguras daudz bija, bet viss cieņ, ja, Hartlijs ir labs treners. Pirmkārt, viņš ir ļoti labs cilvēks, un tikai pēc tam viņš ir treners, jo tad, ja jūs satīt Hartliju un aprunātos ar viņu, jums būtu pilnīgi skaidrs, ka veidot jebkuru kolektīvu šim cilvēkam ir par rokai. Viņam var uzticēt to, un kāpēc, lai tā nebūtu Latvijas hokeja izlase. Ja, protams, viņam Stanley Kaus tur tā līdzīgi un tam līdzīgi, un viņš ir ļoti labs un tā, bet pats sabiedrība nebūtu tā, kas ir hokeja sabiedrība, vai tur ir treneri, vai tie paši hokejisti, vai bijušie hokejisti. Viņi jau citādi skatās uz to, un tad beigās, tad, kad tas notiek, no jā, mēs pieņemam Hartlijs labs, jā, labs. Protams, ka viņš ir labs treneris, tur viss kārtībā. Tik labs, cik labs Latvijas hokejam vispār var būt treneris, kas tiek nolikts viņu priekšā un kuri klausa. Bet par nākotni ir sarežģīts spriest, jo nu, mēs saprotam, ka Latvijas hokejā līdz šim, nu pēdējos gados Latvijas hokeja to dienas kārtību noteica arī Krievijas gāzes nauda. Un arī tie cilvēki, kas tur piedalās tam līdzīgi, viņi ir lielā mērā atkarīgi no tā, viņi arī tikai cilvēki, attiecīgi viņi tās stabules gan pūš, gan tīra, gan pucē, ja, tā kā tur tas, nu, redzēsim, kā pagriezīsies tas viss, bet līdz ar to, ka krieviem paliek pašiem naudas knapāk, gan jau tur arī būs kaut kādi
stāst par akcentu maiņām un, nu, būs Dinamo, nebūs, tas ir pilnīgi vienalga, bet Latvijas hokejs vienmēr būs un vienmēr ir bijis, ja, lai kā tur arī neskatītos tās ainas un mums tie jaunie puikas ir forši un sanācis ir ar tiem, ar Rubīnu konkrētā hokejistu, Rubīnu paudzes, tā kā pārunāt interviju formātos, kad tad viņi ir atnākuši līdz raidījumam un pastāst par sevi, nu, tur ir skaisti stāsti, skaisti redzēt, no kādām ģimenēm šie cilvēki nāk, jo ģimene jau kaut kādā 18-19 gadu vecumā daudz ko nosaka. Un tad, kā viņi izturas, kā viņi spēja noformulēt savu domu, viņu savas pasaules redzējumu, foršas stāsti. Tie ir ļoti, ļoti iedvesmojuši un dziļi. Tur ir jaudīgas lietas apakšā. Tāpēc Hartliju, protams, mēs nevarēsim noturēt tikai tāpēc vien, ka noteikti kādā brīdī jau viņš kritīs. Mēs jau nebūs tā, ka kritīs tādā nozīmē, ka tas turnīrs neizdosies un nevar jau visu laiku uzvarēt. Lai gan normālā sabiedrība jau būtu tā, nu, un vien gadu 11. Vien gadu tur kāda vieta, nu, kāda starpība jums? Paskatāmies, kāda ir komunikācija, kāda ir iedvesma cilvēkiem, ko jaunā paudze saprot, ko šis cilvēks, kas ir ienācis ar pavisam citu domāšanas veidu Latvijas hokeja kultūrā, ko viņš stāsta? Jūs taču līdz tam noliecēt līdz Hartlijam kaut kādas gadījumas. Ja? Nu, tur ir bijuši treneri, kas fragmentāri tā kā parādīt gribējuši latviešiem. Veči, ir mazliet citādi jāskatās, mazliet citādi jādomā, citādi jāsarunājas. Ja? Hartlijs šajā ziņā atnāca ar skaidru vēstījumu, ja? Viennozīmīgi. Par sportistiem, par stāstiem runājot, Lotārs Zariņš prasa, vai tā ir taisnība, ka Porziņa grāmata tappa vienā braucienā no Liepājas līdz Rīgai. Nē, tāpēc kad ir intervijas jau tiek liktas kopā no daudziem fragmentiem un viens no braucieniem bija no Liepājas līdz Rīgai, bet ja tik vienkārši būtu uzrakstīt grāmatu, ja tu atbrauc no Liepājas līdz Rīgai un tev ir stāsts, ja? Nu, tur tas prasās daudz vairāk, ja? Jo atgādināšu, ka tas Porziņa gadījums ir saistīts ar viņa ģimeni, ja? Tad tās sarunas ģimenē, tās ir daudz vairāk nekā sarunas ar Kristapu. Ja, tajā, nu, šajā modelī, kas ir piedzīvojis dienas gaismu. Tāpēc manamās to Kristapu tik daudz grāmatas kontekstā nevajadzēja. Man vairāk vajadzēja apkārtni, kas viņi izveidoja par tādu puiku, kā viņš tur stāv priekšā tur 19 gadu vecumā New York tām haizvīm mediju un mirkši ir acis mierīgi. Un arī jau akal atkāpja par to profesionālo sportu. Zin kā, bieži vien jau tie žurnālisti, kas nonāk pēc tām spēlēm un prastiem sportistiem, zin kā, nu, es sportistu vietā nevarētu izturēt viens tos paši jautājums, kā jūs uzskatāt, kā šis uzbrukums bija labs, ko jums nozīmē šis zaudējums, ja, šodien, ja, un to prasa 60 reizes sezonā, ja, un, nu, šie mēģina atbildēt pēc iespējas daudzveidīgāk. Kristapam ir talants, ka viņš atrod ļoti daudz formas, kā atbildēt, ja, bet liela daļa no viņiem tur, zin kā, pirmo gadu mēģina atbildēt, pēc tam iecērtās, tad ir dusmīgi, tā presa atkal nesaprot, ja, kā, pa ko dusmojās tur, bet, ja, vien te paši jautājumi, ja, nu, tā kā presa loma Bertura diezgan vakar man šie tieši Dairis Bertāns savā Instagram storijos atbildēja skatītāji uz savu sekotāju jautājumiem un viņam prasīja, nu, cik tu esi atklāts presē. Viņš saka, vienmēr esmu bijis mēģinājis būt maksimāli pieejams, jā. Bet tagad tev uz 60 reizi uzdod vienu to pašu jautājumu, tad tu saproti, ka, nu, Protams, tieši tāpēc tas ir, nu, ir, nav pateicīga tā forma, kas saucās, piemēram, industrija, ja, tad, piemēram, NBA, un tad tur viņiem katru dienu, katru otru dienu ir jāspēlē, tie sportisti to dar, un tad vēl tie žurnālisti vēl izgudro tos stāsts, ja, piemēram, no, okay, ko vēl šodien izdarīt tādu, jāapskatās, kur viņš iegāja, viņš atnāca tādā terpā, nu, uz spēli, respektīvi, viņam tāda džins, ja, nu, beigās sāk aprakstīt, kā viņš izkāpa no autobusa un gāja līdz ģertuvē, nu, forši, ja, tad laikmets mums. Matīs Freimans prasa, vai raidījuma beigās visiem sportistiem novēlētu sākt mācīties, to Armands var neatbildēt. Es no malas skatoties, jau Armandu mēs kopā mēs strādājam jau 7 gadus, visiem jaunajiem Armands vienmēr saka, nu tad mācies. Toms Āboliņš prasa, Armand, kuram Latvijas sportistam vislielākais potenciāls, bet tomēr savu potenciālu nesasniedz popularitāti, masu sporta lielums, biznesa aspekts. Tas ir tā kā pagātnē, vairāk. Nē, nu droši vien šobrīd droši vien varbūt kurš ir tāds, kurš it kā būtu ar labu lielu potenciālu, bet tādu vai citādu iemeslu dēļ nesasniedz. Man vienalga. Okay. Jā. Tā, un pēdējie divi jautājumi tev tuvāk tavai sirdī, kas šobrīd notiek ar golfu?
ja uzlabosies laikapstākļi, vai var braukt bumbot pie tevis pa diviem cilvēki flaitā, nāk, Andersons prasa. Jā, jā, cilvēki tā vai nāk arī. Citi ierobežojumi? Mēģina, jā, nu jā, golfs jau tāds sabojāt pastaigu. tā kā cilvēki tādā, nu, zin kā, ja tu esi tuvāk golfā pa diviem metriem, tu dabūsi nu pa galvu konkrēti, jā, vispār. bet kopumā, jā, cilvēki tā kā mēģina jūk jau prātā mājās esot, un tad viņi iznāk savās kopās pa divi, pa trīs, tad mierīgi pastaigā ievērojot visu to, kas valstī noteikts šajā sakarā. Mārtiņš Kļavnieks, mūsu kolēģis, arī sporta žurnālists, prasa Armand, kā šī krīze ietekmē Latvijas golfa federācijas darbu? Tāpat kā visu federāciju darbu. Tiek atceltas pasākumu sacensības, jā, tiek nu, kalendāri pārskatīt. Tas ir nu, tāda vienkārša lieta. Nekā, nu, golfa federācija jau arī. Nu, mēs jau, man arī citkārt, es kā golfa federācijas prezidents esmu, un citkārt man nāks smiekli, ka tur kaut kādas tur algas tiek noteikts šajās sabiedriskajās organizācijās. Mums golfa federācija ir diezgan mikroklimats, tāds mazs, tāds koncentrēts un tamlīdzīgi. Jā, un es uzreiz es teicu, nekādas algas nevienam te nemaksāsim. Jā, mēģinam izdarīt tā, ka, ja cilvēki ar golfa spēli kaut kādā vecumā spēj sasniegt līmeni, un viņi nopelna stipendijas Amerikas augstskolās, piemēram, vai Anglijas augstskolās, ja, tad tas ir kritērijs. Ko viņi sasniegs pēc tam sportā un vai vispār nonāks līdz sportam, nu, līdz tam sportam, ko rāda televīzijā, tas jau ir cits stāsts. Tāpēc, nu, golfā ir ļoti vienkārši. Es atvainojos Tomam Āboliņam, nepareizi nolasīt to iepriekšējo jautājumu. Nebija jautājums par sportistu ar lielāko potenciālu, bet sporta veidu ar lielāko potenciālu, proti sportu. Tāds, kurš Latvijā varbūt varētu būt pieprasītāks, populārāks. Nu, tas jau viss priekšplānā mums ir. Tas fanātisms, kas nāk no ģimenēm, piemēram, hokeja sakarā, ir ārprātīgs, jo tik dārgu sporta veidu valsts, ne valsts, bet tie cilvēki, kas dzīvo mūsu valstī, viņi piedalās tajā ar nenormālām investīcijām, milzīgām. Līdzīgi ir motokrosā, kā šie tās riepas tur drāž pa pļavām, un arī tur ir ļoti daudz naudas. Tāpēc, nu, tur, zin kā, ja valsts pārskatītu savu maku un vēl piedalītos tajā, tad stāstam būtu skaists turpinājums. Pagaidām to visu vēl ģimenes pārsvarā. Pārsvarā. Ok, priekšpēdējais jautājums, un te par šo tēmu ir vairāk cilvēki izteikušies. Mārtiņš Kodols raksta, Armand, man jau ir noputējis tevis rakstīto grāmatu plaukts, kad gaidām kādu jauna tevis sarakstīt grāmatu un par ko. Šim pašam jautājumam, par ko būs nākamā grāmata, pievienojas arī Kristaps Krīm, Mārīte Biseniec, Imants Malmanis. Tātad, viss interesē, par Zikā, ko būs nākamā grāmata. Es jau grāmatas nerakstu, grāmatas raksta mani, jo ir kaut kāda ideja, un tad tu vienkārši nu, tā kā piedalies tajā. Nu, pats tu esi ar kaut kādām iemaņām, un tā ideja tev nomāca. Bet kā tad jūs, draugi, nepamanījāt, ka es sākumā nolasīju to skaisto stāstu par grēksūdzi? Ja, tas ir, kad bīskapa aicina nožēlot grēkus privāti, lai pēc tam varētu izmantot baznīcas piešķirtās pilnas atlaides ticīgai. nu, tad domājiet tālāk, bet tas arī jauki. Tas ir jauki, ja, ka kopumā jau mums tā pasaule ir būvēta caur ticību, caur attiecībām, caur stāstiem, caur apmātību, caur histēriju, un to viss var novērot. Un tas ir ļoti skaisti, ļoti skaisti. Leonards, un šis ir pēdējais jautājums šodien, Leonards Raiļans kaut kad tiešraidz vidūcī atsūtīja šo jautājumu, droši vien klausoties par to, tavs pārdomas vispār par to sporta pārmaiņām lielajā sportā, kādas vajadzētu būt. Viņš prasa, kā rast motivāciju uzsākt ko jaunu? Nu, proti, varbūt viņam bijuši kādi plāni, tagad viņš tevī paklausījās. Motivācija? Jā. Nu, jādara tikai, jo ja tu nedari, tad tu nevar to motivāciju atrast sevi. Tu dari. Dari rīkojies. Ej ielā, pļavā, pilsētā, nezinu, kur atrodi savus čomus, spēlē Dambret. Reku, tepat motivācija Valners, mūsu pasaules čempions Dambret, viņš ir uzsācis tieši šajā laikā tā kā tādas kursus spēles, Dambret spēles kursus, vai piedāvāt tur saspēlēt ar viņu, vai viņš iedod kādu padomu, vai ne? Bet, nu, kā tur motivācija? Nu, taču vienkārši dāri, draugs. Tur tāds stāsts par motivāciju, tas tā ir veca lieta, zin kā. Nu, kā piespiest sevi, ja? Piespiest sev kaut ko darīt. Nu, ja? Cilvēks pēc būtības ir slinks, tāpēc piespiest sev vajag visu mūžu. Ja? Un, attiecīgi, tad, kad tas kļūst par rutīnu, tad liekas, ka forši es to dāri. Ja? Bet tu jau tāpat katru dienu celies un ievalc elpu un saka, okay, Dieva, būs jādara tas. Nu, tā jādara. Daram.
Nu, tad mēs savukārt sev esam šodien padarījuši, kas ir saistīts ar Hattrick kontu Facebookā un soctīklos. Paldies visiem, kas mūs šodien skatījās, var teikt, jā, gandrīz pusotru stundu. Un tad jā. Jau kaut kur atkal redzamies. Jā, nu, paldies, kaut kad redzēsim. Es šo formātu nepiedāvāju, tāpēc paldies tev, Dīva, ka tu to dari. Un vēlreiz es saku, es tā kā, man ir tik daudz skaistu lietu apkārt, kad es tajā sociālās vidēs neesmu, kur atkal daudz no jums ir. Un tāpēc varbūt bieži vien neteriet laika kaut kādās sarunās ar mani, jo man sanāk satikt cilvēks uz ielu un saka, ej, klau, tu redzēji tur, ko tu tur biji pateicis un kur tur Džeks atbildi? Es saku, es neredzēju, bet kas tur neesi. Jā, un kāda starpība? Nu, Džekam varbūt vajadzēja un tam līdzīgi. Bet kopumā jūs tās savas dzīves mēģināt piekopt, ne tās virtuālās, tās dzīves, kas ir ģimenēs. Un man liekas, ka tas būtu pats labākais, ko jūs varētu izdarīt gan šajā laikā, gan pēc tam, ka viss tas ārprāts ar vīrusu beigsies. Labi, paldies, Armand. Paldies. Paldies skatītājiem.